Ну ко, Ютуб! Анбоксинг! Kad tētis blogo, savējie tiek pie labumiem. LV par savējiem. Ieklausies, šeit ir darbs jau esošiem profesionāļiem, gan arī jauniešiem, kuri vēl apgūst profesiju. Dayton ir Latvijā lielākais uzņēmums savā nozarē, piedāvājot pasaulē atzītākos zīmolus mazumtirgotājiem, dažādu nozaru pārtikas ražotājiem, degvielas uzpildes stacijām un sabiedriskās ēdināšanas kompānijām. Dayton nodrošina arī iekārtu garantijas apkopi un remontu, tāpēc meklējam jaunus papildspēkus, kuri gatavi kļūt par mūsu komandu. Ja esi students kādā no šīm programmām – augstumtehnika, elektriskās iekārtas, elektronika, inženiermehāniķis, mašīnbūves tehniķis – aicinām praksē Dayton servisa centrā ar iespēju pēc tam kļūt par mūsu darbinieku un strādāt ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Ko mēs nodrošinām saviem darbiniekiem? Stabilu atalgojumu, prēmijas, veselības apdrošināšanu, darba auto, saliedēšanās pasākumus, izaugsmes iespējas. Gaidīsim tavu pieteikumu praksei un brīvajām vakancēm. Uz tikšanos! Esiet sveicināti vēl vienreiz, jāsaka, jau nu jau atkārtoti arēnā Rīgā. Ko, ir pulkstens, tuvojās 14:00, kad mēs dosim lielo sirēnu, lielo gongu, kad sāksies superfināls, ir fināls pirmās līgas vīriešiem starp divām komandām, divām Kurzemes tādām niknām komandām, SK Legions Grobiņa un FK Kurši MSS. Jā, ar jums kopā šodien turpina būt Kristaps Pildiņš un Gards Akulovs. Gaidam interesantu cīņu superfināla ietveros, lai gan tas ir pirmās līgas fināls iepriekšējās sezonas pieredze ir tā, ka superfināls ir starp pirmās līgas A un B grupas komandām, kur tad tiekās šie virslīgas klubu dublieru čempioni un otras grupas, kur tad komandas pašas par sevi cīnās bez šīs virslīgas, teiksim tā, piramīdas augšgalu. Bet šogad tas viss nedaudz pamainījies, katrā grupā noskaidroja čempions bez superfināla, un šeit arēnā Rīga redzēsim labākās tieši A grupas komandas, kurām tad nav savas pastāvniecības virslīgā, bet tagad valstu himna. Yeah.
Latvijas valsts himna ir noskanējusi. Redzējām, jā, skaisti puiši dzied staltām mugurām. Tas nozīmē to, ka enerģija iekšā viņiem ir gatavi spēlēt. Šeit izmētā bumiņas. Izmētā pēdējā šis te suvenīru skatītāji. Nu, jāsaka, salīdzot ar pirmo spēli, kur mēs pirms neilga laiciņa skatījāmies sieviešu virslīgas fināli, tad jau šeit arēna Rīgai vistās jau gana kuplāki jau skatītāji ziņā. Jā, tiešām piepildās arī citi sektori. Pirms brīža redzējām šī mača tiesneša Silmāra Podnieka Ērku Baueru, kur tad apkalpos šo maču vēl pēdējie komandas saliedēšanās darbi pie vārtiem, kāds ierasts floorbola spēļu sākumā. Komandas motivējās un tas ir pilnīgi normāli. Redzam, Kristaps Sošs Ērvits, viens no komandas kuršu komandas līderiem. No abas komandas sezonas ievadā tikās Grobiņas sporta centrā. Abas, kā jau Kurzemes komandas reģionāli sadalītas rietumos un austrumos regulārā sezonas ievadā. Un tad sanāca šīm komandām uzspēlēt savā starpā arī regulārā sezonā, kas ierasts nav. Jo gadās tā, ka līdz finālam nokļūst austrumu un rietumu labākās komandas. Lai nu kā, pirmajā savstarpējā cīņā mainieki parādīja, ka ir gatavāki un sezonas sākumā jau pirmajā spēlē ierādīja kuršiem pamatīgu vietu. 5-0 spēles gaitā spēle noslēdz gan ar 6-3. Un neskatoties pat uz to, ka kurš floorbolists izdarīja 11 metienus vairāk pa pretinieku vārtiem, no arī Liepājas olimpiskajā centrā kuršiem gāja diezgan smagi. Nonāca viņi iedzinējos ar 1-7, bet trešajā periodā izdevās gūt 4 vārtus un izbēgt no sagrāvas, noslēdzot maču ar zaudējumu 6-8. Nu, bet neskatoties uz regulārās sezonas gaitām, Leģions Grobiņa aizbija labu regulāro sezonu, rietumos ieņēma otro vietu, atpalieko tikai par punktu no LUFS Masters. Tikmēr kurši no piektās pozīcijas spēja aizkļūt līdz finālam. Un nu arī komandu starta virknējumi. Vārtus Miks Urstiņš. Miks Urstiņš. Jā. Zeltonajos formas tērpos tērtajiem Grobiņas floorbolistiem būs vārtos, tikmēr kuršiem vārtos numurs 93 Klaits Maļcevs. Tieši tā, Klaits Maļcevs, Miks Urstiņš abos vārtos. Bet šeit tātad Krišs Adolfs Antāns ir pirmais aizsargs kuršu komandā. Tamēr Ingars Jansons tika nosaucts kā pirmais aizsargs. Grobiņas komandā numur 9 Oskars Bergmanis ir otrs aizsargs Grobiņai. Nu, kuršiem ar piekto numuru Rals Redko. Otrs aizsargs tikmēr ar 55. numuru uzbrukumā Grobiņai būs Edgars Freimans, kuršiem tikmēr pretī ar 39. numuru Endijs Ezeriņš. Grobiņai tiek izsaukts numurs 2. Tās Lauris Zaicavs. Tikmēr kuršiem 45. numurs Markusam Levaldam. Un pēdējiem spēlētāji pirmajos virknējumos Grobiņai ar 14. numuru Valters Freis, bet kuršiem starta piecinieku noslēdz 26. numurs Toms Peniķis. Nu, sākuma sastāvā abām komandām ir nosaukt, nu tur, teiksim tā, vienīgais mans varbūt tās pārsteigums, kas varētu būt, tas ir kurš komandā, kad viņu, tā teikt, rezultīvākie spēlētāji nespēlē pirmajā maiņā, iespējams, ka tas ir kāds taktisks gājiens, varbūt arī nē, varbūt tāds ir vienkārši plāns jau bijis arī visu sezonas gaitā, teikšu godīgi, uzreiz abas šīs komandas man ir tādi tumšie zirdziņi,
Neesmu gan ļoti daudz spēles redzējis starp šīm komandām, tā kā es domāju, ka būs ļoti, ļoti interesants mačs, tā kā te tikai mums komentētājiem, bet arī jums visiem cienījumiem sporta centrs un TV4 skatītājiem. Protams, Kurzemnieki noteikti negribēs piekāpties Grobiņa, Liepāja, daudzi spēlētāji. Es pat teiktu, ja mēs paņemtu šo sistēmu, tad principā pilna Grobiņas komanda ar kuršu sportbola kluba audzēkņiem. Līdz ar to visi jau tur pat ap Liepāju grozījušies. Vienīgais tagad noskaidrot, kura no šīm Kurzemes komandām varēs teikt, mēs esam labākie Kurzemē. Jā, tieši tā ļoti daudz spēlētāju, ka savā laikā, kad, teiksim, tāne savā laikā, varbūt divus gadus atpakaļ, būsim precīzāki, kad kurš komandā pēkšņi paziņoja par to, ka viņi vairs nespēlēs virslīgā, viņiem tur bija savas iekšējās lietas, par kurām mēs šobrīd viņus necilāsim gaisā, tur, lai teiksim tā, lai pati komanda tiek galā, kā tas ir bijis, lai tas paliek vēsturē, bet nu bija šī tā nosacītā šķelšanās komanda, pēkšņi saprata to, ka viņi ar esošo sastāvu Latvijas virslīgā vairs šajā brīdī nav konkurēt spējīga un pieņēma šo te smago lēmumu spēlēt Latvijas pirmajā līgā un līdz ar to tur arī liela daļa tālāk jau kuršu virslīgas spēlētāji pārgājis Grobiņu. Nu, līdz ar to, teiksim tā, es būšu godīgs un es domāju, ka arī jūs pažiniet, ka arī pacēl tiešām šo te Grobiņas floorball līmeni. Nu, man par lielu pārsteigumu pagājušajā nedēļā komentējot otrās līgas finālu Baložu komandas, ja paējiem savu sastāvumu. Tur arī, starp citu, daudzi šie bijušie kuršu komandas, kas spēlējuši virslīgā spēlētāji, arī spēlēja otrajā līgā. Tā kā tiešām šī kuršu komanda ir paņēmusi tādu kārtīgu restartu. Un uzreiz varam teikt, ka jau pieteikusi savas pretenzijas, lai atgrieztos virslīgā. Tiesa, neskatoties uz šīs cīņas iznākumu, viņiem vēl būs priekšā spēles ar pārspēles ar Bauskas vienību, un tādējādi viņiem šī sezona šo spēlu vēl nebeigsies. Tikmēr mums jau bija šo pāris bīstam metē, nezinu, šorīd ir sots. Tieši tā, jā, sots. Tā es redzēju, pēc pacelt tur tiesnešu roka. Ne, protams, divu minūšu virzienā, bet parastais mazais pārkāms. Redzam mūsu ekrānos Gīns Griezīts, komandas SK Leģions Grobiņu treneris, bet šeit standarta situācija labs bloķēts metiens Freimanim. Nu jā, iepriekš Oskars Bergmans tur aizrāvās iespējams nedzirdēja tiesneša svilpu, tiešām ļoti labs atbalsts īpaši jau no Grobiņas komandas līdzstējiem. Dzirdam arī bungas, tāpat arī kurš līdzstēja neatkliek, tā kā spēlētājiem būs jārēķinās arī ar troksni šeit arēnā. Mēģināja Grobiņas floorballs iziet uzbrukumā uzreiz atbildes mētiens no 34. Numura Pārtrika Blīskas. Labas komandas sākušas divos virknējumos, tātad divos pieciniekos šobrīd laukumā. Ir arī nomināli abi otri virknējumi. Nu, jāsaka, pēc skatoties šeit, tomēr nebūs vārdu gluns, bet nomināli man skatoties vismaz uz punktu sadaļu šeit kuršiem jāsaka, ka šis es gribētu viņu likt kā numur viens, bet protams, šies te pirmā, otrā maiņa nosacīti, tas cipars nav tik svarīgs, jo pārsvar šie ir tie spēlētāji, kas ir lielāko spēles daļa atrodas laukumā, un tad jau teikt tālāk tikai tādas taktiskās ļotības, kā dēļ viņa pirmajā vai otrajā maiņā. Nu, protams, tā arī daudz noteiks pieredze, kas izskatās uz Grobiņas komandas soliņa ir daudz lielāka. Nu, kurši noteikti ambiciozi jauni spēlētāji, kur grib sev pierādīt. Un neskatoties uz šiem regulārā sezonas rezultātiem, mēs ļoti labi redzam, kā kurš ir performējuši izslēgšanas spēlēs. Ceturtdaļa fināls sākts uzreiz pārliecinoši 12-1 uzvaru pār Ogra VT Timber floorballistiem. Nu, finišai ar vēl divām līdzīgā cīņā izcīnītām uzvarām. Pusfinālā pretī stājās Valka Iglu, ko arī ļoti pārliecinoši izdevās pieveikt trīs spēlēs. Un tas ir devis vietu finālā, tā kā kurš ir pilnībā nopelnījuši sev šo vietu un šodien cīnās par titulu. Jā, tieši tā, kurši tiešām ir nopelnījuši šo te vietu un pierāļu arī visu tevis nosaukt iepriekšējo rezultātu. Šeit gan pārkāpums kuršiem būs stūri izspēle Grobiņai, bet runājot arī par Grobiņu, šo te ceļieris pieminēja kuršus, tad
Nu, Grobiņai arī jāsaka, pirmā kārta pret FK Saulkalnu arī diezgan vienkārši. Tā 12, 3, 7, 4, 10, 6 rezultāti liecina par to, ka vismaz pēc rezultāta tablo viss ir bijis kā vajag diezgan vienkārši salīdzinoši spēles. Nu, tālāk gan jau pretī stājās pagājušā gadā finālisti Kuldīga NSS Linda grupa, kuru Grobiņa uzvarēja sērijā ar 3-1, bet nu tās spēles gan tiešām sīvas. Viena spēle vinnēta pēcspēles sodu mētēnos, tad ir tāds pamatīgs zaudējums 2-7, un pēc tam jau attiecīgi divas spēles tikai ar vienu vārdu pārsvaru uzvarētas. Tā kā nu noteikti arī, protams, abas komandas ir pelnījušas šeit vietu šodien šajā superfinālā, bet nu katrai tas ceļš ir bijis cik sarežģīts, cik vienkāršāks, nu tas ir, protams, varbūt šodien es teiktu, ka tas diezko daudz gan nepateiks, jo ir bijis arī lielas pauzes, lai varētu arī atpūsties. Nu, Leģions Grobiņa, ja mēs vēl mazliet piespiemēšam šai pusfināla cīņa, ir Kuldīzniekiem regulārajā sezonā. Starp citu, Grobiņa zaudēja abās spēlēs un paņēma izslēgšanas spēlēs labu revanšu. Nu, ja mēs atgriežamies nedēļu senā pagātnē, tad cīņā par bronzas godalgām gan starp Kuldīgas un Alkas komandām tur nekāda intriga īsti. Nebija Kuldīdznieki, gribēja vairāk parādīt savu pārākumu un ļoti pārliecinoši izcīnīja bronzas godvilgas, sakaujot Valkas komanda 13-3. Bija klāt Lielvārdē komentēt šo spēli. Nu, neredzēju Valkai nekādas, neskatoties lielisko atmosferu, lielisko atbalstu, neredzēju variants. Un līdz ar to šo sezonu tieši Kurzeme dominē pirmajā līgā. Jā, tieši tā, kuršiem vārtos bijušais valcinieks, tā ka tas ir arī iespējams kaut kādu savu lomu ir nospēlējis, ja Klaids Maļcevs sāka arī spēlēt Valkā, jau laiku nospēlē, pēc tam pārcēlās uz Rubens komandu, pastāvēja arī mazliet kādu īsu brīdi vārtos, kā, nu, jāsaka godīgi, nu, kā otrais vārtsargs tajā brīdī, bet tiešām ļoti potenciāls spēlētājs ar ļoti, tā teiksim, es teiktu, ar tādu labu nākotni viņam, ja viņi, protams, turpinās trenēties, nu, un tad nezinu gan konkrētos iemeslus kādēļ, bet pārvācās ēlēt dzīvi Liepājā, un līdz ar to tātad viņš šobrīd stiprina Liepājas mūrus. Nu jā, pagaidām komandas mēģina cīnīties par iniciatīvu ar tālmetieniem, mēģina pārbaudīt vārtsargu modrību pirmajās sešās minūtēs. Nu, pagaidām tādi super momenti nav veidojušies, bet labs mētiens padodās Sandim Lēvaldam, bet nedaudz garām vārtiem un uzreiz Grobiņas komanda steidz pretriecienā. Nu, protams, vīriešu florbolā mēs redzēsim daudz lielāku dinamiku, daudz lielāks ātrums, bet tas, protams, nesola arī rezultīvu spēli. Jā, nu, pēc tam noteikti, šī spēle noteikti būs ātrāka, nu, tas ir saprotams, parasti jau vīriešu sports ir tomēr nedaudz ātrāks kā sieviešu sports, bet es teiktu, vismaz sākums atceries, kas bija iepriekšējā spēlē sieviešiem. Sākumā mēs jau bijām šim brīdim sagaidījuši 3 gols un ļoti bijām priecīgi par to, bet meitenes arī spēlē vairāk taktiskāk. Man liekas, šobrīd ir tāds, puiši iztās vairāk varbūt satraukušies, ir pazaudējuši galvas, vairāk liekas tāda lielāka skriešana, kā tas bija varbūt salīdzinot ar iepriekšējo dāmu superfinālu, kur tomēr meitenes spēja varbūt mazliet vairāk nomierināties, to spēli ievest tā taktiskākā gultnē. Viņš šobrīd tagad iztās tikai tagad tādi pirmie lēnām tādi mēģinājumi kaut kā pozicionāli iet zonā un nevis tikai ar vienu lielu skriešanu. Šeit labs Lēvalda metiens tomēr pāri vārtiem. Nu, protams, komandas ir pieradušas spēlēt spriedzes apstākļos. Daudziem ir šī virslīgas pieredze, bet jebkuram sportistam īpaši. Nu, ja mēs pirmās līgas spēlētājs varam saukt par savā ziņā amatieriem, tad nonākšana arēnā Rīga, tas jau ir liels notikums. Un, protams, ka tur emocijas un galva kaut kur aiziet citur un pie šī laukuma arī ir jāadaptējās. Tā ka kāds laiks noteikti arī tam paies. Nu, pagaidām, kurš florbolisti mēģina pieturēt bumbiņu. Grobiņas florbolisti atkal turēt aizsardzību. Nu, kurš pēdējās epizodēs spējuši aizlausties vismaz līdz metienu pozīcijai. Nu, raudzīsim, vai šis spiediens nepārvērtīsies arī kādā vārtu gūmā jau tuvākajā laikā.
Mūsu ekranos pirms mirbīšu Endijs Ezriņš komandas kā kapteins bija redzams. Jā, nu, Endijs jā, mazliet protestē par to lēmumu, ka tiesnesis ir piešķīris tomēr Bumiņu Grobiņai. Arī man komentātāja pozīcijām izties, ka tomēr bija pieskārās pa kāju Grobiņu. Bet, tas, protams, varbūt šajā gadījumā šādā pašā spēles sākumā tas nav tik izšķiroši. Iespējams, varbūt tas ir būtu uz spēles beigas, tad jau tur būtu pilnīgi citas emocijas. Līdz ar to šoreiz arī Endijs tikai pasmaid. Bet, nu, kurš ir rekuši atkal kārtējo piecinieku nomaiņu un Ervits ar tālmetiem cenšās apdraudēt, bet labi nostrādā Zaicavs un šeit ir izvēlēts moments, metiens un arī izties, kad Ervits pieskārās. Jā, Ervits arī atzīstās, rāda, kad viņš ir pieskāries un Bumiņa paliks Grobiņai. O, jo tālu pārvārtiem lidoja Bumiņa un, protams, ka iet pieliec kaut nedaudz noju, tad pavisam mainās šī Bumiņas lidošanas trajektorija. Tā kā Grobiņu varēs turpināt savu uzbrukumu. Un labi, izspēle ar Bumiņu raidīt pa bortu. Izlec tā gandrīz vai vārt priekšā. Nu, nebija varbūt slabākais leņas metienam, bet uzreiz kurš, ja es teicu, atbildes triecienā. Un uzmetiens no distances cīnās ļoti aktīvi. Nu, var līksmot. Līdz teikt tikai vien par to, ka tiesnes nosvilps un Grobiņas līdz teikt nav jābādājas par vārta zaudēm. Tā kā Grobiņa atgūst Bumiņu. Un pagaidām arī spēlētāji īpaši asi nereaģēja uz šīm situācijām. Saprotot, ka svilps nevienmēr visi dzied un ja tu esi tādā momenta situācijā, tad nu, Tā vienkārši gadās un droši vien vairāk par vienu vai divām šādām epizodēm cīņas kartumā mēs tāpat neredzēsim, tā kā viss ir kārtībā. Šeit individuāls reids Grobiņas spēlētājiem Aivaram Devicam. Labi, viņš tur nokontrolēja līdz ar atbrīvoju sev metienu un tāds kārtīgs cīņa, tad īsti ir cīņa pie portēm un šeit kurš pārkāpja un noteikti un līdz ar to Mumiņu joprojām būs Grobiņas rīcībā. Manars Blepis redzam arī mūsu ekrānos numuru 8 ilgadējs, pieredzējis, ļoti pieredzējis spēlētājs. Nu, cik es vien atceros, cik es pats esmu spēlējis, tik vienmēr arī Maders ir bijis laukumā vai ar Kuršu vai Tāls komandas, kas man parasti ar viņu asociējās, arī nemaldos, ir arī paspēlējis Rīgas komandā, tā ka tiešām ļoti pieredzējis spēlētājs un arī nu, šādi spēlētāji šādās spēlēs, fināla spēlēs ir ļoti, ļoti vērtīgi. Tie jaunība, protams, ir labi, kas ir azartiskie puiši, kas skrien met gols, bet dažkārt tieši šādi te pieredzējuši spēlētāji var izšķirt spēles likteni. O, jā, tas tā noteikti ir. Un, ja mēs jau pasteidzamies nedaudz notikumiem par priekšu attiecībā uz virslīgas finālu, tad es šeit redzu Tals komandā tieši šo labo kombināciju pieredzējušie un jaunie, kas ir ļāvis aizcīnīties līdz finālam. Un pirmajā līgā tas ļoti izteikti, ka varbūt tie florbolisti, kuri var nolikt dzīvē citas prioritātes, bet vēl varētu spēlēt virslīgā, tomēr izlemj pievienoties pirmās līgas komandai un dot šo grūdienu jaunajiem, kur tā atkal tiecās uz šo virslīgas līmeni. Jā, pareizi tu sākies. Pēdējo reizi nemaldos komentēt 4 gadus apakaļ šeit arēnā Rīga, tad arī bija tiešām Tals spēlēja par bronzas mačā. Un es jau toreiz slavēju Ārtu Raitu, viņš bija nesen atbraucis no Somijas, kur viņš ilgstoši daudzus gadus nospēlēja, viņš pārņēma visu Tals florbola skolu. Un tas, ko viņš ir paveicis, protams, ar visiem saviem domiem, nevis tikai, protams, es neslavēju tikai viņu vienu pašu, bet es domāju, tā liels Artaus, protams, arī viņam, tur ir Mārtiņš Maķivicis, kas ir arī vēl Tals ilgadējies jauniešu treneris. Tagad tur Toms Akmeņlauks pievienojies ar savām kvalitātēm, ar savu redzējumu, tik tiešām tā jaunatne, tā skola, kas augu Talsiem, ir tiešām fantastiski. Un tas ir redzams, tā kā tu teici, tā pieredze plus jaunība, tas arī ir šī gada fināls. Nu, izstāsts, ka kurš arī mēģina ar saviem resursiem kaut ko līdzīgu izvērst. Redzam šos pieredzējušos spēlētājus un ļoti daudz jaunos, bet tagad nelaz pārtraukums. Mīļais, ko tu tur dari? Tētis domā, ka ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? Elvī visi savējie.
LV par savējiem. Tomans pēdējos vārdus pārnī redzam pagaidām bīstamākās epizodes. Tāda nav bijušas daudz, principā metienu, kārtīgi metienu vārtu, četras stūri īsti nav bijis, bet nu, gan jau komandas iespiesies spēs rast savus moments. Pārtraukumā gan jau ir pārunāts šīs pirmās epizodes un spēle pamazām sakārtosies. Un tas pirmais ir būt lampu drudzis, par kuru mēs runājam, arī būs pārgais un forpols kļūst arvien saturīgāks. Laino gan nav teikt. Varbūt mēs paliksim vēl projām pie kāda kārtīga kapiņa un cīņas izspēles garumā. Kaut gan nedomāju, ka jaunie floorballs gribēs tādā ielaisties, viņiem patīk skrieties un tas vienmēr rada daudz bīstam epizodu. Jā, nu kurš varētu tiešām būt tie, kas varētu vairāk, ja censties uz šo te fizisko paņemt grobiņu, kur tiešām ir lielākais sastāvs ir ar tiešām jauniem puišiem, tehniskiem ātriem, kas var skrieties visu spēles garumā. Nu, grobiņai es teiktu vairāk ir tas, ka viņiem ir tas trūms, ir tie pieredzējušie spēlētāji, kas ir ilgas gadus spēlējuši arī Latvijas virslīgā floorbolo, līdz ar to viņi varētu, redzam arī šorīt arī ar Oskars Bergmans, ar Bumi tālāk saspēles, nu, princi Ingmārs Jansons, nu, šie te visi bijušie kurši virslīgas spēlētāji šobrīd, kā teikt, tur to noti, grobiņas komandā tas arī varētu būt tas viņa trūms. Nu, tajā pašā laikā jau spēles sākumā redzējām divi tādi puslīdz momenti Sandim Levaldam, kurš rindās, kurš arī starp citu šajā pēdējā kurša sezonā atzīmējās ar 18 vārtiem, 12 iespēlēm, palicis komandas rindās uzticīgs. Un tagad arī, nu, tobrīd jaunais spēlētājs, tagad arī 2002. Gadā dzimis par vecu, nenosauks un redzam to aktivitāti, arī tagad cīnās par katru centimetru, gatavs iet uz bumiņu un droši vien realizēt savus momentus, kā jau tas vienam no komandas līderiem pieklājās. Jā, tikmēr labi, bīstams uzbrukums Valteram Frejam, vienam no grobiņas komandas līderiem. Nepiesaucām varbūt arī tāds spēlētājs, kurš mēs varētu arī izcelt šajā spēlē. Noteikti tam jāpievērš uzmanība. SK Leģions grobiņas komandā, tas jau manas iepriekš pieminētais nedītais numurs, Oskars Bergmans, kas ir bijis teikšu, tā viena no galvenām punktu mašīnām komandā. Tas pats Valteris Frejs, ko neilgi tikko redzējām, 14. Numurs, Ingars Jansons, Edgars Freimans. Nu, tiešām šeit ir paši, ko jau daudz reizes teikuši bijušie virslīgas spēlētāji, kas ir grobiņas komandā. Un tagad bumbiķi kā reizi būs dzeltenos formas tērpos spēlējošiem grobiņas floorbolistiem. Meklē uzbrukumu ievada ar tālu piespēli. Ierēt, kurš aizsardzības zonā bumbiņa aktīvi cīņā devās. Renauds Freimans, bet nu pārcentās nedaudz un noteikti pārkāpums viņam fiksēts. Jau FS Masters Ulbrok līdz te ieņēmuši vietas tribīnēs, gaidot nelielo finālu, bet līdz tam jau vēl labs laiciņš. LS fināls vīriešu virslīgā 20:00, līdz tam, protams, mēs vēl noskaidrosim šīs spēles uzvarētājs, pirmās līgas A grupas čempions un arī bronzas medaļu ieguvējis vīriešu virslīgā. Nu, lūk, jau arī parādās pirmie asumi, tāds pirmās agresīvās spēles pazīmes. Pārkāpums Jansonam. Cīņa mēs vārtiem uzvar Valdmans. Jā, cenšās to bumbu vairāk nokontrolēt. Jā, protams, ka komanda šobrīd meklē taustās pašā valstēt. Nevar teikt, ka jau spēles sākums, bet tomēr ir šis pirmais periods, ka vēl jāsataustās savu spēli, jāsataustās, ko tev ļauj pretinieks, kāda ir viņa tā izvēlētā taktika. Un redzam arī šobrīd, protams, līdz pašam pēdējiem bortu maliņai, protams, cīnēs. Un tur jau arī jāsāk vārtu pārmaiņu. Plebs pavisam neapmierināts par to,
ka viņš tiek turēts, bet tiesnesi rāda, ka tieši Madars Plēpes ir bijis tas, kurš ir pārkāps noteikumus. Nu, šeit var redzēt, kuram no spēlētājiem ir fizisks pārspēks. Un grūti, protams, noturēt, ja tev nāk virsū fiziski garāks un spēcīgāks pretinieks, īpaši cīņā pie borta. Nu, tas nav kā hokejā. Šeit tas borts tomēr ir mazāks un līdz var pazaudēt krietni vieglāk. Kurš floorballs mēģina ar asu piespēli izvizīt mētienu pozīcijā Antāni. Bet nu, neizdodas uztvert bumbiņu, ties arī grobiņu, ne ar ko īpaši nespēj atbildēt. Un kurš mēģinās atkal izvērt savu kombināciju. No aizvārts izspēles vārtu priekš, tur bumbiņu iesprūst, bet grobiņai jāturpina aizsargāties. Tagad mēģināja sagaidīt, kad varbūt ieskries. Toms Pēniķis vārtu priekšā, bet nomincinājās. Divi spēlētāji beigās palika uz vietas. Nebija īsti, kam atdot piespēli, kas beidzās ar kļūdu. Tur Eniķis ar Ezeriņu labi saspēlējās ap divu. Viens ar otru tur un beigās jau izveido to bīstamo momentu. Bet, nu, Bumiņi tā arī līdz vārtiem neaizgāja. Bet, nu, šobrīd šeit redzam Rūka kļūdu un Levalds metiens. Tā arī vēlreiz iespūst. Vēl viens atkārtots metiens. Nu, kurš nebaidās? Kurš vairāk iet šobrīd ar tādu? Nu, tādu atklāto floorballu, ieskien zonā, vairāk meta, grobiņa, vairāk, tā teikt, cīnās, meklē šīs te pozīcijas, mēģina, bet nu, tā investīva šobrīd vismaz pašā spēles sākumā nu, pieder kuršiem. Nu, kamēr vien kuršiem būs šī enerģija un jaudas skriet, tikmēr izskatās, ka viņi arī varētu būt iniciatīvas ir pirmā numura pozīcijās. Nu, grobiņi tiešām pagaidām tā ar prātu pieiet lietām. Tā kā rezultāts vēl projām. 16. Minūtē ir 0-0. Nu, tad nav nekāda pamata mainīt kaut ko savā izvēlētajā taktikā. Un galvenais droši vien būtu no grobiņas pozīcijām neielaisties šajā super ātrajā spēlē, ko kurši pasniedz. Jo nav izslēgts, ka varētu pietrūkt spēli joņot 60 minūtes. Nu, jāsaka, ir arī jāmāk, kā teikt, spēlēt arī tev kā pirmajam numuram. Tas arī nav liekas, kad ir viss labi, tu kontrolē to spēli, viss būs forši. Bet, nu, komandas izvēlās dažādas taktikas. Nevēl, tad citreiz izvēlās tieši spēlēt to saucamo otro vijoli, jo tā tev varbūt labāk padodās. Nu, tad šajā gadījumā iespējams. Es nezinu, kā ir šobrīd ar taktiskajām spēlēm, ar taktiskajām gudrībām abās komandās, bet ļoti iespējams, ka varbūt arī tāda ir šī Leģions grobiņas komandas taktika, ļaut kuršiem skriet, gaidīt, vismaz tā ir iztāsts, šobrīd viņi vairāk sagaida savā zonā un tad cenšās uz šiem ātriem pretuzbrukumiem. Bīstams viens metiens, otrs jau no šaurāka leņķa, Toms Pēniķis mēģināja individuāliem centieniem iekarot grobiņas komandas vārds. Nu, pagaidām grobiņai arī veiksmi stāv klāt, ka izdodas savus vārdus noturēt neskatus. Tagad paši mēģina izvērst uzbrukumu lieliski iespēju, bet pa vārtu stābu trāpa Bumiņu Valters Freis. Pagaidām noteikti labākā iespēja gūt vārdus grobiņas komandai. Nu, kuršiem arī veiksmi tomēr stāv klāt un varbūt ir arī kā signāls, ka nevajag īpaši aizrauties, jo šādos asos uzbrukumos varbūt negluši gaidītos, bet te mēs sagaidam vārtus. Pirmie vārti gūti lieliski izspēli kuršiem un Ralfs Redko uzbrukuma noslēgumā. Principā, var teikt, neiemet tu, iemet tev. Tieši tā tas arī ir, jo mirkli iepriekš Valtenam Frejam bija pēc Laura Zaicev piespēles jāgūst vārtu grobiņai. No ļoti bieži, diemžēl, vai par laimi kādam, bet ļoti bieži šādi momenti ir neiemet tu, iemet tev. Un, tieši tā, kā tev teica Ralfs Redko. Otrā maiņa, jau manas pieminētā otrā maiņa, kas ir kuršu līdera maiņa. Gūšos pirmos vārdus, redzam vēlreiz atkārt, nu, lieliski atbrīvojās.
Patriks Glīskāte atrod Ralfa Redko vārtu priekšā un tur principā pilnīgi tukšs vārts. Jā, Redko piektais vārtu guvums šajās izslēgšanas spēlēs, 9. punkts kopumā, nu viņš piektais rezultīvākais savā komandā. Tā kā spējas apliecināt savas prasmes. Tagad arī bija uz brīdi pie bumiņas, lai pārvietotos lēnām uz uzbrukumu zonu. Šervits piespēle uz Evaldu ārtu priekšā, kurš izskatās ļoti apņēmīgi, lai mēģinātu dubultot savu pārsvaru pirmajā periodā. Vēl viens metiens Redko izpildījumā. Nu, netas parocīgākais vārtsargam. Tagad grobiņi atgūst bumiņu. Pēdējās divas minūtes pirmajā periodā sākušās. Nedomāju, ka grobiņas floorballstiem vajadzētu kaut kur skriet un steigties. Drīzāk būtu jādomā par savas spēles ievērošanu. Kurš sastēlēts savā zonā. Jau izvēršās uzbrukumā un nolūst pēdējā brīdī komandas kapteiņam. Diemēzi viņam mētiens, grobiņas pretrieciens, bumbiņa nonāk laukuma stūrī un pamatā laukumu. Spēlētāji maiņas uz pēdējo minūtu. Piektais numurs Edgars Freimans. Un pārkārt bumiņu kurš krīt tur. Pārkārtas blīska, bet saglabāt bumiņu kuršiem. Iespēja 3-2. Mēģins garām vārtiem. Mēģināja augšējā tuvajā stūrī ieraidīt bumiņu. Sants Levalds, redzam vēlreiz. Pagāja jau provocēja Levaldu mest tālajā stūrī vārtsargs Nīks Ustiņš. Tagad vēlreiz ar atkārtotām iespējām, kurš laužās virsū Nīkam Ustiņam. Bet vārtsargs no iztās ir dabūjis nedaudz arī par rokām ar nūju. Un savus vārtus šoreiz izdevās nosargāt. Mēs patikties divos, trīs sarīgos momentos Ustiņām. Tagad izdodas pārtvert Redko, met vēlreiz, met pāri vārtiem. Šoreiz kurš floorballis, kurš pagaidām arī vienīgo vārtu autors. Diezgan tālu bumbiņu lido garām. Vārtiem šeit Levaldam nolūst mētiens un ar to arī noslēdz spēles pirmais periods. Lango klubs kurši cīņu par pirmās līgas A grupas titulu sākuši ar izvirzīšanos vadībā ar 1-0 Ralfs Redko, kur redzam savos ekrānos vienīgo vārtu autors. Atgādināšu ļoti labi iespēju gūt vārtus. Bija grobiņas komandai, bet brīdi vēlāk jau pretrieciens no kuršu puses, kas tad arī tika izmantots. Kurš noteikti šo spēli sāk daudz labāk. Tam arī vairāk mētieni. Bīstams epizodes līdz Redko izvirzījās mētiena pozīcijā. Saņem lielas piespēli no pat blisks. Un guva vārtus. Lai nu kā, tagad mums
interviju. Ekspres interviju un gaidam jau otro periodu. Kristaps Ošervits. Kristaps Pērn, bronza šogad fināls arēna Rīga. Kādas sajūtas ir būt šeit? Protams, šeit sajūtas ir fantastisks. Daudz skatītāji mūsu pusē sabraukuši. Laukums ir labs, arēna forša, atmosfēra izcila. Super, paldies! Pēc pirmā perioda rezultāts 1-0 jūsu labā. No spēle, godīgi sakot, no manas skatu punkta ir kā pa viļņiem. Kāds komentārs? Es domāju, mums ir nedaudz jāadaptējās. Mums bija diezgan mazs iesildīšanās laiks. Grobiņš šeit jau ir spēlējis. Viņi zina, ka tev uz laukuma ir grobalītis. Tagad mēs esam adaptējušies. Labi, ka ir plus viens, varēja būt plus divi, varēja būt arī mīnus divi, bet viss ir pozitīvi šobrīd. Kāda ir jūsu taktiskā spēle? Vai pareizi saprot, ka tas ir ātrs atklāts floorballs? Mēs cenšamies dabūt bumbas uz stūriem, tur cīnīties, lai stārā taisītu metiens, kārtīgi strādāt vārtu priekšā. Šobrīd mazliet patraucē segums, kaut kur tehniskais brāķītis, bet es domāju, ka viss būs labi, mums izdosies un jāturpina, tā jāturpina. Nu, kas vēl nepieciešams, lai kurš šodien celt augšā čempionu kausu pirmajā līgā? Jānospēlē neizšķirt, nākamie divi periodi un 1-0 mums un mēs esam čempioni. Paldies, visu veiksmi! Paldies ar manim. Kopā bija kā kurši balsts Kristaps Ošervits, bet pārtraukumā piedāvājums uzstāties pirmās spēles labākos momentus. Ieklausies, šeit ir darbs jau esošiem profesionāļiem, gan arī jauniešiem, kuri vēl apgūst profesiju. Dayton ir Latvijā lielākais uzņēmums savā nozarē, piedāvājot pasaulē atzītākos zīmolus mazumtirgotājiem, dažādu nozaru pārtikas ražotājiem, degvielas uzpildu stacijām un sabiedriskās ēdināšanas kompānijām. Dayton nodrošina arī iekārtu garantijas apkopi un remontu, tāpēc meklējam jaunus papildspēkus, kuri gatavi kļūt par mūsu komandu. Ja esi students kādā no šīm programmām – augstumtehnika, elektriskās iekārtas, elektronika, inženiermehāniķis, mašīnbūves tehniķis, aicinām praksē Dayton servisa centrā ar iespēju pēc tam kļūt par mūsu darbinieku un strādāt ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Ko mēs nodrošinām saviem darbiniekiem? Stabilu atalgojumu, prēmijas, veselības apdrošināšanu, darba auto, saliedēšanās pasākumus, izaugsmes iespējas. Gaidīsim tavu pieteikumu praksē un brīvajām vakancēm. Uz tikšanos! Ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? LV visi savējie. LV par savējiem.
Izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvī. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvī. Elvī par savējiem. Esam atpakaļ arēnā. Arēnā Rīga šodien jau tūlīt pēc minūtēm sešām atsāksies pirmās līgas fināls, superfināls starp SK Leģions Grobiņu komandām un FK Kurši FSS. Nu jā, šobrīd arēnā līdzteic redzam Grobiņas atbalstītāji un, protams, arī liels notikums Latvijas jaunajiem floorballistiem. Viņi saņem savus jauniešu čempionātos izcīnītās godalgas pārtraukumā. Šeit, ja mēs runājam par šo pirmās līgas dueli, redzējām arī jaunos Liepājas floorballists. Šeit Madons floorballisti ir saņēmuši savus godalgas un priecīgi, redzam, Bauskas bērni jaunas sporta skolas audzēknis. Vēl tagad talsinieki šķiet ir dodās pēc savām godalgām. Kā nu kurš, citi pilno sporta ērpos ir kā paši nākt jau uz spēli. Citi tādā jau civilākā ietērpā. Bet kas man ļoti patīk floorball sabiedrībai, ka šajos pārtraukumos, ko mēs varbūt neredzam citos sporta veidos, šiem jaunajiem censoņiem ļauj laukumā izpausties, iet mest vārtiem. Un tā viņi arī sajūt to lielo floorball savu ikdienā un redz tos lielos spēlētājus, par kuriem paši grib būt un kuriem cenšas līdzināties. Līdz ar to tā sasaist ir tik to, un tas ir ļoti, ļoti simpātiski, teikšu, kā ir. Jā, piekrīt tev, bet redzam arī maziem bērniem, kāds prieks viņa acīs būt arēnā Rīga šeit uz pašu Gerfola laukuma centrā, kad viņiem šodien gan neredzēja. Tagad mēs redzam, arī jūs redzat ekrānās, kad kreatīvi izspēli, ja, kā var kausu pacelt komandu, bet mazliet talsnieki, protams, priecājās. Nu, kāpēc nepriecāties? Viņu treneris Mārtiņš Maķivītis viņiem pasniedz balvu un, protams, arī medaļas liek aklāt. Nu, šobrīd var teikt, ka nu, varbūt skaļies to teiks, bet nu, šī brīža Latvijas labākais floorballists Pēteris Trekše. Nu, lūk, tagad jau komandas gatavojas atgriezties laukumā. Jaunie floorballisti vēl uzņems pēdējos foto uzņēmumus par atmiņu šai lieliskajai dienai būšanai arēnā Rīga godalgām, kas izcīnīts. Tūlīt jau viss būs gatavs, lai turpinātos šī cīņa, kurā floorball klubs Kurši ir izvirzījušies vadībā pret sporta klubu Leģions Grobiņas sporta centrs. Pirmajā periodā Kuršiem bija pārsvars, bija labākie momenti metienu attiecību, gan starp citu par labu Leģions Grobiņu vienībai 9-6 vienreiz. Kuršas glāba vārtu staps, tā kā principā, nu ir tāpēc tādiem bīstamiem momentiem, nu rezultāts varēja būt, kā jau arī minēja Ekspres intervijā, uz abām pusēm. Un kopumā jau tā spēle pēc momentiem ir līdzīga. Nu, nedaudz tomēr liekas, ka Kuršiem ir iniciatīva. Jā, es tev piekrītu. Jā, man mazliet izbrīna jā, šis te metiens skaits, jo man vērojot spēli gribētos teikt, ka tas bija otrādāk. Tieši, kad Kurši bija tie, kas gāja metrus, laika apdraudēja vārds. Un Leģions atkal Grobiņu komanda vairāk aizsargājās un gāja uz tādiem pretuzbrukumiem. Bet, nu, kā redz, izrādās, mēs būšu laikam savos, nezinu, redzējumus kļūdījies, varbūt, protams, varbūt, ja tu redzi, tā viena komanda vairāk aizsargājās, un tu varbūt loģiski galvā ieņem par to, ka viņi varbūt mazāk tos metienus taisa vai veido, bet, nu, ne, 9 metieni pret 6, Grobiņu
viņas labā, bet tas, protams, jau kā jau tu minēji, tas varbūt neliecina to par neko baigi diši daudz, jo rezultāts ir 1-0, kurši labā un arī kurši, godīgi sakot, arī šobrīd kontrolē spēles gaitu, vismaz pirmajā periodā, protams, otrs periods sāksies un tur būs atkal cita spēle un atkal tad jau komandā visas iespējas būs parādīt sev no labākās puses. Nu, protams, gan jau arī Grobiņas komanda ģētuvēs ir izanalizējis un pieņēmus pareizos lēmumus, lai sekmīgi turpinātu spēli. Vēl kasē meitaņu priekšsums par prieku sanākušiem līdzstējiem un mums visiem pie televizora ekrāniem. Jā, meitenēm, paldies meitenēm, jā, tiešām ļoti skaists priekšsums, bet galvenie notikumi, protams, ir šiem te kungiem priekšā vēl redzam dzelteno starta kungus no Grobiņas, sarkanie kungi no kuršiem, no Liepājas, jā, un, protams, arī skatītāji jau ir iesildījuši balss ar vien vairāk, un vairāk jau redz, jau arī sanāk tiešām arī skatītāji, kur jau ir jau pamazām jau arī tāds jau nu, lielajās spēlēs, ja viņas var tā nosaukt, vīriešu virslīgas bronzas spēle, un vakarā, protams, arī pats fināls. Un tagad, jā, tieši arī varbūt dzirdat, jūsu TV ekrānos vai viedrīšu ekrānos arī taisa šobrīd skaļumu rekordiņu, cita tur ir, nu diezgan ir, jauda ir. Protams, arī pagājušajā nedēļā Lielvārds sportnamā tieši uz pēdējām spēlēm bija lielākais apmeklētājs skaits, tā kā nav šaubu, ka arēna turpinās piepildīties dienas gaitā, bet nu jau pēdējās sekundes bumbiņi ir novietot laukuma centrā. Komandas apmainījušās laukuma pusēm un cīņa jau tūlīt varēs atsākties laukuma centrā. Kuršiem Krišs Adolfs Antāns, Grobiņai komandas kapteins Jānis Zukuls. Tiesneši dod atļauju uzsākt spēli un pēc svilpas bumbiņa nonāk kurš rīcībā un komandas kapteins. Endijs Ezariņš uzreiz mēģināja tā dinamiski iet pretnieku zonā. Bet, nu, nebeidz šis mēģinājums ne ar ko arī pazaudēt bumiņu, kad tā nokrīt no noizslāpta piespēles ar brīdī. Un, kurš tāpatās diezgan mēģina spēlēt jau pretnieku laukuma pusē. Nevarētu teikt, ka tāds nopietns presings, bet tomēr aizkavēt tas Grobiņas komandas uzbrukums savā ziņā. Jā, šeit mēs arī varam novērot, jo pirmās taktiskās spēles ir, jo, kā redzam, uz laukumā iznāca kuršu pirmais nominālais pirmais piecinieks un Grobiņai nomināli otrais piecinieks. Un es zinu, ka es arī iepriekš minēju, ka tieši tagad nāk kuršu spēcīgākais sastāvs, līdz ar to arī Grobiņas treneri ir apskatījušies šis taktiskos kuršu gājiens. Un tad šobrīd laukumā varētu teikt tādas divas līderu maiņas abu komandu nosacīt nomināli pirmā otrā maiņa, kā nu kurai, bet nu, teiksim tā, ka pēc skatoties gan pēc visas, pēc uzvārdiem laukumā, pēc rezultātas tabulās, tad šīs ir abu komandu līderu maiņas. Un šeit moments, un Raitis Bušs īsti nesanāk viņam metiens, bet šeit Freimans pārkāp noteikums, un kuršiem būs iespējas pildīt standarta situāciju. Uzreiz ātri dinamiski saspēlu vārti! Kas neizdevās pirmajā periodā, tas izdodas otrajā. Sandis Lēvalds no distances labi ievalk metienu un skaists vārtu gums pirmajā periodā pāris reizes līdzīgi metu pāri vārtiem. Šoreiz precizitāte nepieviļ un kurš izvirzās vadībā rezultāti 2-0. Redzam mūsu ekrānos šī vārta autors Sands Lēvalds un pavisam vienkārši standartiņš piespēlē ārā uz Ošu Ervicu, kurš ar vienu pieskārienu uzreiz uz otru pa diagonāli dod uz Lēvaldu. Lēvards bumiņu aptur un vienkārši to raida vārtos. Ļoti laba izspēle, pavisam vienkārši, bet redzam, ka arī dažkārt šīs te pilnīgi vienkāršās lietas strādā. To arī šoreiz pierāda kurš. Ātra un precīza bumiņas kustība, tā ir atslēga vienmēr un šis bija pierādījums tam. Nevajag daudz muļāt, pārdomāt un ļaut aizsardzībai norēģēt, jo ātrāk kustēsies bumbiņu, jo vairāk radīsies šīs brīvās zonas, kur tad izdarīt metiens. No, labā pārsvarā nonāk kurš uzreiz arī atvarās nedaudz brīva zona un
metiens pa vārtiem. To un Peniķa izpildījumā šoreiz gan tas pa zemi gāja un diezgan viegli bumbiņu tvēra Miks Urstiņš. Jā, Urstiņš bija savā vietā, redzēja visu nokontrolēja situāciju. Un tad to galvenais vārds, ja, protams, ir redzēt šo te bumiņas izmetienu brīdi, lai viņš ir nokontrolēt, arī, ka tā bumiņa kāda to virzienu paņem, bet redzam arī, jā, pretējā pusē klājas Maicevs. Ja, nu, paldies manā draugiem, kas atsūtīja informāciju, kur es biju, bet, godīgi sakot, visiem aizmirst runāju par klājas Maicevs. Tad pēdējais viņa čempiona tituls ir tieši virslīgas čempiona tituls ar Rubens komandu. Tā kā šodien viņam ir iespēja savam virslīgas zeltam pievienot arī pirmās līgas zeltu, nu jau gan ar citu komandu, bet nu tomēr, jā, šobrīd uz to viņa komanda iet 2-0 vadībā, bet, protams, tas ir tikai otrā perioda sākums. O jā, kamēr nav pienākuši trešā perioda, uz vietas divu vārdu pārsvars, nekas nav to pierādīja ar iepriekšējā spēle dāmām. Un nešaubos, ka arī šeit grobiņi dārīs daudz, lai šo spēli pavērst sev par labu. Tagad neizdodas atstāt Deivicam bumbiņu spēlē. Jo varēja arī izveidoties gana labs uzbrukums šeit redzam nedaudz tikai pietrūk Lēvaldam, lai īsā laikā gūtu vēl viens vārds. Ja, nu mēs nedrīkstam arī, protams, aizmirst par to, ka sezonā abas spēles regulārā čempionātā uzvarēja tieši grobiņi, nevis kurš līdz ar to. Protams, šis rezultāts 2-0 vispār nekas dramatisks nav īpaši otrā perioda sākumā. Tas ir, tā kā tu minēji, arī pirmajā spēlē, ko mēs visu kopā vērojam, sieviešu superfināli, tur arī Rubeni viedzinējos un ļoti ātri spēja atkal rezultātu izlīdzināt, bet no tur, protams, beigās NND pa punktam, līdz kamēr CL čempionu tituls sev uz galvas. Šo sezonu grobiņai ar kuršiem tajās attiecībās tāda ļoti neierasta situācija. Jau minēja abās spēlēs ļoti pārliecinoši grobiņas pārākums jau spēles pirmajā pusē un arī krietni jūs pārsvars iekrāts. Un tagad nu, var redzēt, ka sezonas otrajā pusē tā situācija ir krasi mainījusies un kurš ir uzņēmuši ļoti liels apgrieziens, kas parādās arī finālā. Un grobiņai nu, pagaidām, lai arī nu, nav tā, ka viņi atpaliek spēļu komponenšu ziņā, bet nu, tie momenti tā ļoti gausi veidojās pagaidām. Jā, nu tie momenti nav tik daudz, protams, tas ir tas, ka kurš iet un met ļoti daudzās epizodēs, kurš daudz nedomā, ir kaut kāda brīvās iespējas, iet tik bumiņi tiek ielikt lāpstiņā iekšā un uzreiz tiek mēģināts izvirzīt uz metienu. Grobiņai pagaidām mazliet sarežģītāk, ka šeit metiena nāk un šeit vēlreiz redzam. Ervits arī šeit nedomā daudz, nu, protams, bumu šeit iesprūst uzreiz pretī, bīstams moments, bet tur nē, tomēr joprojām bumiņi saglabā grobiņa un tagad gan kļūda apstrādē un bumu pāriet kurš rīcībā. Atkal ilgi nedomājot ātri pārei, uzreiz meklēt nebija pozīciju un Reitko. Varēja atkal izcelties pārtāk bumiņu vēlreiz, bloķē labi aizsargs. Nu, Ervits tur kā tanks vienkārši iet cauri, es esmu spēlējis pat viņu šeit vārtu stāps Raidis Bušs un... Divinuši novēdījums. Tieši tā varēja būt vārtu gulums, un tad mēs iespējams pat palaist to garām, bet jā, bija pacelt tiesniša roku, un lai arī kurši negulu vārdus, tagad būs iespēja sevi apliecināt vairākumā. Es gan nepamanīju, pa kuru epizodi. Bet varbūt tas arī nav tik svarīgi, par ko epizodi, bet katrā ziņā, jā, kuršiem labi iespēja jau savu pārsvaru uztaisīt reiz 3 uz 3-0 un šobrīd pieredze jaunībā laukumā. Un šeit vārti ļoti ātri, laba saspēle un šeit ir rezultāti 3-0, Raitis Bušs. Tas ir jau ļoti solīts pārsvars un ilgu laiku netērē. Kurš komanda realizē vairākumu un principā cīnās tikpat rezultatīvi, kā grobiņu regulārajā sezonā pret kuršiem, kurš īstajā laikā dod atpakaļ. Redzam vēlreiz atkārtojumā izspēles pašu vārtu priekš. Nepieiet tur klāt Bušam.
Leģiona komandas forbols Tums Evalds. Un šī nenovērtēšana vai neatgriešanās pie savu vārdu stabu beidzās ar vārdu zaudējumu. 4 minūtes un 45 sekundes nospēlēts otrajā periodā, un kurš ir ļoti komfortablā vadībā. Jā, nu tur lielākās uzslavas noteikti jāsaka Patrikam Bliskam, kas pamanīja Raidi Bušu pie tālā stāba vienu pašu dežūrējumu, kurš kā jau tu minē, pilnīgi neviens viņu nepieskatīja. Un Bliska labi pamanīja šo epizodu, bet četvars labs moments sanāk grobiņai. Šeit labi saspēles tarp Zaicēm un Jansonu, bet Jansonam patraucē tieši mētiem brīdiem. Šeit vēlreiz mētiens pa vārtiem. Nu, protams, šobrīd grobiņai jādabū tas asums, jādabū asums iekšā sevī, jāiet ar lielāku enerģiju. Protams, arī tajā pašā laikā nedrīkst pazaudēt galvas, ja tā var teikt. Nedrīkst tā teikt, sākt kļūdīties vai skriet pa galvu pa kāklu pretinieku pusē. Nu, tad šādas kļūdas, ja būs, tad liela iespēja, kad arī kurš viņus izmantos. Nu, grobiņai vajadzētu diezgan piesargāties no nonākšanas mazākumā, kurš regulārajā sezonā bijuši otrie. Trešie labākie vairākumā gūši 24 vārts. Te iespēja vārtu pārliknis. To kādu iespēju neizmanto šajā epizodē. Reinalds Freimans izgājiens viens pret vienu. Vārtsvaks jau nogulies uz zemes, bet mēģinot pārcelt bumiņu, tomēr tā trāpa vārtu pārliknis. Jā, es jau biju pacēlis rokas gaisā, jo saķies, domāju, nu būs šitā tīs tik skaists moments, un tomēr ne. Vārtu pārliknis glābi kuršus, un jo rezultāts joprojām nemainās. Bet šeit kurši, viņš kurši joprojām aktīvi grobiņas pusē, nu, kad tikai nepiepildās atkal kārtējo reizi, jo tas minētais neiemet, tu iemetīs tev, nu. Nu, lai. Šo vēlreiz, divas minūtes, un jā, grobiņas spēlētājiem. Grobiņai vēl viens 2 minūšu norādījis. Iztais, ka būs norādījis numuru 19. Jā, tas pats Renalds Freimans, kas mums jums brīža neiemeti vārtus. Nu, šeit mēs atkal varam teikt nevis neiemet, tu iemet jā, tev, bet šeit Freimans neiemet. Un pats lopam 2 minūšu norādījumu. Freimans ļoti neapmierināts. Gan jau galvā bija šī epizode, kur šobrīd redzam savos ekrānos un tad uz emocijām mēģināja, kā saka, atsisties pārcentās un nopelnīja šo noraidījumu. Nu šoreiz jābūt krietni vien prātīgākiem aizsardzībā grobiņas komandai. Redzam, Buši jau atkal dežūrē pie tālā vārta stabiņa. Nervicis ar bumiņu, saspēlēs ar Levaldu. Levaldam ļoti labs metiens, viņš jau spēlē parādīs vairāk kārt. Viņš ir ļoti bīstams no tās pozīcijas. Bet šeit labu izspēli kuršiem. Redko bija labā pozīcijā izvirzīts. Nu, pagaidām ļoti labi bumiņas kustība vairākumā kuršiem. Tiešām ļoti labi saspēl šobrīd kurši rādē vairākumā. Bumiņi ļoti ātri virzās pa visām malām. Tiek atrastas brīvās zonas, brīvās diagonāles. Šeit Ervits. Nu, šeit varbūt bijuši pārdroši Ervits izdomāja uzmest. Jo, nu, arī pie vārtsaka nebija neviens, tā kā brīvs ir mētiens. Nu, pastumies uz gultiem vārtiem vairākumā. Kas interesanti, tad viena no labākajām komandām spēlēt vairākumā ir Ozolnieki, kuri palika pārliecinoši pēdējā vietā pirmajā līgā. Aiz viņiem priekšā tikai Igauņu Jaugavkas, kā zināms, spēlēja virslīgas līmenī Latvijas un Igaunijas apvienotajā līgā. Nu, un tad arī sēko kurš ar Kuldīdzniekiem. Un tā kā kuršiem vajadzētu vēl vairāk mēģināt tikt pie vairākumiem, un tas var dot vēlamo rezultātu. Te gan noraidījums būs Levaldam, kurš iegrūž savu pretspēlētāju, un nu, mēs pirmoreiz redzēsim komandas spēlējot formātā 4-4. Levalds tur redzējām atkārtējumā mazliet aizrāvās ar spēli ķermenī. Varēja, protams, nospēlēt prātīgāk. Redzēt, jau šī viņa spēle novērtā kuršus pie tā, ka vairākums tiek izniekots, bet spēle 4-4. Jau esam minūti jāspēlē 4-4 šeit metiens, un Bergmans tomēr atlaiko šo bumiņu īsti nedabū. Tur joprojām cīņa. Zaicevs viens pats starp diviem cīnās. Un bumiņas tas, ka jā, nu man arī gribējās teikt, ka grobiņai, bet nē, mumma paliks tomēr kurš spēlētājiem. Jā, kurš spēlētāji nomainās, daļai nomaiņa arī grobiņas komandai.
Un pēc tam minūte vēl būs Grobiņas komandai vairākumā. Būs, es teiktu, ļoti svarīga minūte. Tagad gan vairāk brīvās zonas, kuršiem ieskrieties. Mazāk spēlētāju laukumā. Un, nu, tas varētu nākt par labu. Tagad kļūdu saspēlē un Grobiņa ir tā, kas pārņem kontroli par Bumiņu. Nekur nesteidzās un lēnām jau var sākt iespēlēties. Tagad gājas pārtošana Redko, bet labi pieturēja. Bumbiņu Zūkuls paliks Bumbiņu Grobiņas komandas rīcībā vēl 12 sekundes komandas formātā 4-4 tad jau vairākums leģions Grobiņu vienībai metiens tas iesprūst pie Raita Buša nu jau pēdējās sekundes rīt un īstajā brīdī Leģions it kā ieguva Bumbiņu, bija iespēja izrauties. Tagad kārtīga cīņa. Pie borta. No šo neredzam grūti nepārkāpt noteikums ar viņa auguma parametriem. Ļoti bieži tā, kad viņš atliek viņam tādā ātrumā mazliet kādam pieskārties. Tas pretspēlētājs jau diezgan tāli ir aizlidojis, bet tur, protams, ir jāmāk kontrolēt tā teikt, šī auguma parametri. Nu, viņš pats ļoti labi saprot, cik spēcīgs ir viņa ķermenis attiecībā varbūt par kādu mazāku spēlētāju. Līdz ar to tas kādreiz nu, arī tiesišie, protams, parametri visi ir jāskatās līdzi un jāvēro, jāanalizē, lai nebūtu kādā brīdī kāda bīstama epizode, kur tieši, nu, varbūt teiksim tā, lielāks fiziskāks ķermenis nodara pāri kādā mazākam. Nu, tiesišiem, protams, jāievēro tiesaišanas vadlīnijas un brīžiem tā ir, ka liekas, nu, ko tad tas mazais spēlētājs viņam varēja tādu izdarīt, bet, nu, noteikumi ir noteikumi. Un tāds ir reizēm tie mazie spēlētāji ciešajās divcīņās un vēl par to tiek sodīt. Nu, šis gan nebija par laimi tas gadījums. Bet, jā, tā ar tiem lieliem spēlētājiem ir, ka, protams, ka spēks ir viņu gan priekšrocība, gan arī reizēm vājā vieta, ja tu nespēji kontrolēt šo fizikas iedarbību uz citiem spēlētājiem laukumā. Jā, tieši tagad tāds spēlētājs bija kā acis blinds, kurš parasti arī diezgan daudz ciet no tiesu šiem divām minūtēm, jo viņi arī tā viņa fiziskā spēle bija tiešām iespaidīga un arī tie mazākie spēlētāji tā teikt, pie kādu daudziem pieskārieniem lidoja pa gaisu un ļoti bieži atceros, jā, ka tieši acis pelnījā divu minūšu norādījums tikai tāpēc, ka tas ķermenis varbūt viņam lielāks un viņš cenšās šo fizisko spēli pielietot, bet nu, dažkārt varbūt mazliet par daudz, kas varbūt tā teikt, jo šo te lielo spēlētāju ziņā ir tad samērā, nu, kas tur bija, es tur bišķi tikai pieskāros, bet nu, tā, bet, nu, protams, tas viss paliek tālāk trenerē tiesnešu ziņā, bet šeit tā labs metiens Ralfa Redko izpildījumā, bet tomēr par vārtiem. Nu jā, neizdevās Leģions Grobiņu formulistiem neko īsti izveidot savā minūtē vairākumā. Tad jau komandas atkal spēlē vienādos sastāvos, aktīvi presē kurš. Neļauj izvērsties spēli. Spēles pamatlaiks sasniedz savu vidusdaļu. Kurš atgūst Bumbiņu. Tiesneša švilpa un mums neliels pārtraukums. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no LV. LV par savējiem. Thank you.
Tehniskā pauze ir beigusies. Atgriežamies arī šeit. Vēl mazā pauzīte pirms tas pārtāk dodas laukumā. Un redzam šeit arī šajā momentā šo te lielisko standartu izspēli ar tālo Leivaldu metienu, kur viņš dubultoja pārsvaru. Un jau tālāk jau arī šeit Raitis Bušs vairākumā gūst vārtus. Un mums ir jau 3-0 FK Kuršu vadībā. Jā, labi. Tur. Izspēles vārtu priekš atlikt tikai pilnakt nūju un ietriekt bumbiņu vārtu tīklā. Tikmēr leģionam labākā iespēja gūt vārtu bija Renaltam Freimanim, kurš nerealizēja izgājienu 1-1, trāpot pa vārtu pārlikt. Tā kā labi, ko aicē Maicevs apvārdojas ar vārtu konstrukciju. Pirms spēles divas reizes jau tā nākusi talkā un ļāvusi palikt komandai uz nulītes. Neprecīzāk, neļaujot leģionam gūt vārtus te izspēli. Uz vārtu priekš nesmīgi uzreiz ātri pārēja kuršiem. Tagad nebeidzās ar cerēto bumbiņas nonākšanu pie Leivaldā. Leģiona atbildāt vairi Maicevs. Bumiņi turpina būt stūrī, bet kurš iegūst par to kontrolās cīņa un noteikums pārkāpja Manders Plēpis. Daudz iegrūža roka pretspēlētāju mugurā un šeit to atvairīto mētienu Devits mēģināja trāpīt no kādiem 40. Grādiem. Jā, runājot par šo te periodu, jo te periods, kā būtībā sākumā iesākās, viņš diezgan azartiski, kurš ir būs divus vārtus. Tālāk gan es gribētu teikt, ka šis nu, tā spēle manā skatījumā ir mazliet tā nomierinājusies. Viņa palikus vairāk tāda, nu, atkal tāda vairāk sišanās, vairāk tāda cīnīšanās pie bortiem vai vidus zonā, tāda meklēšanās. Nav vairs šis te atklātais formuls, varbūt, kas mums kā skatītājiem noteikti drīšan labāk patika. Šeit, pārkāpums kurš spēlētājiem, bumbiņš paliks. Feniks īstais, kad ir vainīgais šajā epizodē, bet no mazais pārkāpums un līdz ar to bumbiņš paliks grobiņu rīcībā. Nu, jo bieži jau gan jāsaka, ka šīs tehniskās pauzes, kas ir aptuveni aptuveni 10. Minūti, nāk talkā tai komandai, kas ir iedzinējos, kas varbūt spēj bišiņi atpūsties, ievilkt elpu, sagrupēties un iziet atkal laukumā. Tā kā arī šīs te mazās nianses arī noteikti arī ir kaut kāds, kas kādam, kādai komandai var palīdzēt. No jā, pagaidām trūks tādas labas saspēles grobiņas spēlētāju izpildījumā. Vairāk mēģinās divām piespēlēm atrast kaut kāds iespējas tālāk ar individuāliem centieniem apspēlēt pretspēlētājs. Nu, pagaidām tas īsti neizdodās un tur uzklaus kurš aktivitātei. Un te arī ātri it kā pieļaut kļūdu, bet ātri sagrupējās aizsardzībā un nepieļauj nekādas iespējas izdarīt mētienu pa vārtiem. Jā, kurš ļoti labi šobrīd strādā aizsardzībā, neļauj daudz izvērsties grobiņai. Nu, kodīgi sakot, ir kaut kāds labi. Nevar teikt, ka pilnībā nekas nesanāk, ir kaut kāda uzmetiena, ir arī kāds bīstamāks epizodes, bet nu, šobrīd šajās nu, jau 12.5 aizdītajās minūtēs nu, es personīgi neredzu tādus momentus, lai varētu teikt, ka grobiņi šobrīd ir gatava paņemt uzvaru. Un Kristaps Sošs Šervičs šeit it kā uzmet un jau redz, ko gaidī uz rikošetu, lai pielbūt šo metienu. Nu, tur izvilk Uģis Savīckis šo epizodu vārtu priekšā, noslaucīja, kā saka, to vārtu priekš, lai nepieļautu vēl vienu vārdu zaudējumu, jo neizskatījās, ka Miks Urstiņš būtu gatavs atvairīt bumiņu, ja tā nonāk līdz Ralfam Redko. Nu, grobiņai trešais uzbrucēja virknējums ir laukumā. Redzēsim, vai varbūt viņiem izdosies kaut kāds moments, kur laust varbūt spēles gaitu. Ričards Griezīts metiens, tad viņam metiens tiek bloķēts vēlreiz. Raidis Bušs aizsardzībā un šoreiz Griezīts arī ir tas kurš pārkāp noteikums. Nu, bet mazlietiņa aizrāvās un arī saņem jau uzreiz jau tiesneša aizrādījumu. Redzam vēlreiz šo epizodu, kur Griezīts pārkāp noteikums, bet vēl brīdi iepriekš arī tas, ko jūs runāja par šiem individuāliem centieniem. Mēģināja izspiest no epizodes maksimumu, tik galā ar aizsardu, bet tu pietrūkst šis noslēdzošais precīzais mētiens. Tiesnes Ilmārs Kodnieks
mazliet paaudzina grobiņas kapteini Zukuli. Pastāst tomēr, ka īsti šādā spēle nedrīkst turpināties. Pārāk daudz emocijas, pārāk daudz negatīvas emocijas nāk no grobiņas puses. Protams, var viņu saprast, viņi ir iedzinējos 0-3. Katra mazākā epizode, kur nosūta pret tevi, liekas, ka tiešām tas ir negodīgi, ja var tā teikt. Bet bieži jau tā ir no tā brīža iedzinēt puses. Liekas, ka tā spēle tev tiek iesākt vienā virzienā. Bet cepurnos šobrīd tiesnešiem visa spēle tiek kontrolēta. Un ir šie mazie pārkāpumi, tiešām tas ir. Ir jānomierina šie nervi un ir jāiet grobiņai pilnīgi ar citu svaigu skatījumu uz spēli un jāmeņa būt šo pirmie vārdi. Tad jau tā spēle arī noteikti arī viņiem aizies. Jā, nevēl treizēm saka, ka jāsagaida, kad beidzot tam maisam galvu būs vaļā. Un pagaidām tas tāds diezgan cieši aizvilcies. Tāds kārtīgs jūrnieku mezdils ir, kurš ir uzsējuši. O jā. tas gan. Bet šeit redzam vēlreiz, kurš atkal uzbrukumā labi piespēl Bušs, vēlreiz piespēl, un šeit gan izskatās, ka Levalds tomēr patraucē Ralfam Redko. Nu, būtu viņš palaidis, un Redko jau bija sitiem pozīcijā, nu, tur būtu 4-0. Levalds iespējams, ka neredzēja, kad Redko ir viņam aiz muguras. Nu, šoreiz laba epizode, bet ar, ar mazu beigu brāķi, kas nepārvērš rezultātu 4-0. Jā, viennozīmīgi, liekas, ka nozaga potenciālu vārdu gūmu. Bet jā, atradās ar muguru un reizēm arī jāsaka, ka nu, nevar jau būt atsiem ar pakausiem, tu jau to savējo spēlētāju vienmēr neredzēs, kur kāds vai viņš ieņēmis labāk pozīciju vai ne, ja pats esi šķietam gan labā pozīcijā, tā ka nevar jau neko lielu daudz pārmest. Tagad iespēja grobiņai un neizdodas ieraidīt būbiņu vārtos. Ingars Jansons arī centās tur pielabot, bet redzam uzreiz arī augsts presings. Grobiņas izpildījumā nedomājās sēdēt. Protams, tas laiks viņus spiež darīt kaut kāds vairāk radikālāks līdzības, mazliet pariskēt kaut kādos momentos, bet nu pasties uz kurš ir tāda brīva galva. Ervits saņem bumiņu vispār ar vienu roku apstrādātās. Liekas, nu ko jūs taču aļ mans klients virsū, es tāpat tās paņemšu un izspēlēšu, kā es gribēju. Jā, iepriekšējā epizodē atkārtojums parādīja, ka Jansons vēl nebija gatavs te uzreiz kuršiem labi iespēja. Neizdodas tikt pie mētiena pozīcijas, bet uzbrukumu var turpināt. 2-3 atstāts gan, un tāpat tās līdz vārtiem gan izlaužas. Un te gan, divas minūtes, jā. Atkal vecā lietiņa, ka tu par dārāk daudz izdara labas lietas, par daudz aizraujies un beigās divas minūtes. Un tās tāds jaunības maksimālisms. Nav varbūt vajadzēja pieiet šajā epizodē vairāk ar skaidrāku, vēsāku prātu. To neizdarīja Peniks un tagad jau 6-5 formātā aizturētais sots. Grobiņai iespēja ilgāk pavilkt šo spēli vairākumā, lai arī gana pieblīvēts laukums tagad ar spēlētājiem. Nav īsti šīs piespēles līnijas un šeit kurš bez problēmām šo bumiņu atgūsties. Tāpat tās paliks mazākumā. Izskaidro. Par ko tad ir šis pārkāpums? Peniks prasa paskaidrojums, jā, bet nu šeit, man liekas, tieši tā, nu redzam, nu kājas ieliek nūjas ar kājām. Neredzēja, kur ir ceturtais numurs, jā, Uģis Savickim, jā, nūjas ar kājām un pilnīgi loģiski divas minūtes. Nu, aizrāvās Klons Peniks šajā situācijā ļoti labi, viņš nu izspēlēja. Gan arī jau tika tur tādā reidā ar bumiņas daudzīšanu. Gan arī stiklis metienam, bet nu, pašās beigās tomēr nervi nenostrādāja, kā tam vajadzētu būt, un nopelna 2 minūšu noraidījumu. Bet to tad vēl vienu reizi laba iespēle. Iespējas kā leģionam ir samazināt rezultātu starpību līdz 2 punktiem. Sākās pēdējās 4 minūtes otrajā periodā, līdz ar to ļoti būtiski būt. Atgriezties spēlē un tas arī izdodās ar atkārtotu mētienu. Bumiņa nonāk vārtu tīklā. Auguma un spēka pārsvars nostrādā vārtu priekšā. Viens no kuršu spēlētājiem nespēj izgrūstīt ārā no savas vārtu priekšas. Ne Ingaru Jansonu, ne tur esošo
Es tur vēl... Valters Frejs, manuprāt. Jā, man liekas, ka Valters Frejs tomēr bija redzis šeit. Jā, viņš izdarīja Valters... pirmo metienu. Nu, man liekas, arī otru metienu. Labi, tur pastīsimies. Nē, tas ir Valters Frejs, jā. Jā. Numur 14, Valters Frejs tur izdarīja visu to smago darbu vārdu priekšā. Uz pirmais mētiens, pēc tam dabūja atkārtoto iespēju un nu, samazina. Jāsaka, tā no mūsu skatītāja pozīcijām beidzot, šis te rezultāts ir samazināts. 1-3, nu tad tas kārtīgais jūrnieku mezlis, no kurš maisiņi ir noņemts. Nu, skatīsimies tā tālāk, vai tad izdosies tagad arī grobiņai atvērt to savu spēli un samazināt, vai arī pēc tam jau arī domām par izlīdzināšanu. Jā, ļoti svarīgs vārtu gulums arī pārliecības iegūšanai. Ja neiegūšanai, tad noteikti atgūšanai. Un kuršiem arī, teiksim tā, nedaudz nolaisties no saviem augstumiem, ja nu gadījumā nedaudz augstprātības pazīmes ir parādījušās, jo nav šaubu, ka šajā kurzemnieku duelī neviens negrasās piekārties, un tagad var redzēt jau tādu rīktīgu, Veču cīņas par grobiņas spēlētāju sejās, ka tagad tā spēle tā pa īstam laikam tikai sāksies. Jā, es tieši to gribēju teikt, jā, ka izskatās, ka tiešām pēc viņu sejām viņi dabūjuši beidzot tos pirmos vārdus ir, un tagad tā spēle ir jāsākas, redzēm vēlreiz, jo pirms tam arī bija labs moments vēlreiz šeit. Tad, nu, uz tā viļņa, par to, ko mēs esam iepriekš arī runājuši, dabūjuši ir šo te vilni, pēc šiem te iemestajiem vārtiem, redz vēlreiz labi izspēle. Un šeit tomēr Jansons netiek līdz metienam, bet noteikti mēs tur pietur viņu. Jā, protams, Bumiņa paliek grobiņas rīdzībā līdz ar to tiesnesis spēle netraucē. Jau spēlēt Zaicevs ar Bumiņu, meklē brīvās pozīcijas Bergmanis. Un tā arī saspēlējās pozicionāt un mēģina sameklēt, tā teikt, ieejas kurš cietoksļos, kā var ieiet, kā var būt vārds. Nu jā, grobiņas komanda nevēlās. Adot Bumiņu, jo principā tā var būt arī savā ziņā inicijas adošana, vēl viena laba izspēle, mēģinājums nogādāt Bumiņa metienu pozīcijā. Te jau dežurants ieslēdzās 34. Numuram Patrikam Bliskam. Un neapmierināts ar pēdējiem notikumiem laukumā Valters Frejs. Redzam, nenostrādāja aizsardzību un Bušs aizmet garām pustukšiem vārtiem. Mazāk nekā 2 minūtes vēl atlikt spēlēt šeit kurš pārtver Bumiņu dzvēst dodās ar pretriecienā. Viņiem gan skaitlis nav pārsvara. 3-4 par labu nedzātnījos formas tērpos spēlējušiem SK Leģions grobiņa florbolistiem. Atspēle atpakaļ uz otru minūtu vēl uzmetiens. Mēģināja tur komandas kāpēc Jānis Zukuls izdarīt uzmetiem uz vārtiem, tas no sekmīgs. Un 10 sekundes, kurš nomainās. Vādošie spēlētāji laukumā atrod Levaldu. Levalds samēr garām vārtiem negaida, kad Redko ieņem savu labāku pozīciju. Un šeit un būs... Soda metiens tiek piešķirts. Vēl viena lieliska iespēja Leģionam sadeldēt deficītu. Naudzīsim, kurš no spēlētājiem to dosies izpildīt. Nu jā, devās jau. Tur spēlētājs ļoti tuvu vārtiem metiem pozīcijā un tik neatļauti kavēts. Nu, 8. Numurs Madars Plēpis dosies arī izpildīt šo soda metienu. Pats viņu nopelnīja, tiekot cauri diviem kuršu spēlētājiem. Diskutēja ar tiesnesi, ka jā, ka vajag viņiem piešķirt soda metienu. Viņi to arī izdara. Anē, tomēr 9. Numurs Oskars Bergmans dodās cīņā. Otrpus arī vārtsarga maiņa Oskars Venskus.
ieņemts vietu kurš vārtos, iespējams labāks tieši uz šiem soda pēcpils mētieniem ir vārtsargs. Un vēlreiz, trešo reizi, kurš uz glābja vārtu stāps, vārtu konstrukcija. Nu, tiešām apbrīnojam maģisku darbu ir paveikuši kurš vārtsargi ar vārtu pieburšanu. Nebūsim jau, protams, ļoti mācīvi, bet redzam šeit Bergmans ar nūjas. Nē, to pusi mēģināja pārcelt bumbiņu pāri vārtsargam. Un nu jau atgriežās vārtos klājas Maļcevs. Un viss uzslaus Oskaram Venskumu, kurš savu darbiņu padarīja. Un lai arī tieši vārtus nenosargāja, tomēr savu vārta vielik, lai Bergmans nerealizētu šo savu iespēju. Tā kā Bergman mēģināja izvirzīt pretī vārtiem. Šoreiz gan šī piespēle neiziet cauri. Grobiņas spēlētāji noguruši ar grūtībām. Atgriež apkārt un šeit Asumi. Asumi uzprasās tur nedaudz Sands Lēvalds, bet viņa raiti atgrūž šobrīd ar tiesneši diskusijas veikušais Edgars Freimans. Nu, nav apmierināti par šīm varbūt neveiksmīgajām epizodēm Leģions florbolisti. Tagad vēl pēdējās iespējas, pēdējās 10 sekundes vēl atlikušas. Bumbiņa atstāta Leģions florbolista rīcībā. Nu, tik ilgi gaidīja, ka... Un šeit iespēja vārti! Diezgan rūpja kļūda, kurš izpildījumā atdeva bumbiņu tiesnes atpakaļ kuršiem, bet šī piespēle bija tik neprecīza un tik precīza uz Madara plēpi, kurš savu iespēju garām nelaiž. Rezultāts kļūst 2-3, pastīsimies vēlreiz noplēt rokas plēps un pēkšņi bumbiņi nonāk pie viņa pašā vārta priekšā. Ļoti negaidīti, viņš no pamatīgi saskābuši florbolistu kļūst par ļoti priecīgu florbolistu un ļoti labas beigās otrā perioda beigas padodas. SK Leģions florbolistiem sadaldējot rezultātu starpību līdz minimumam. Šīs nerealizētās iespējas vārtu konstrukcijas, kas nāka talkā kuršiem, tomēr nedaudz taisnības sev atgūst sporta klubs Leģions grobiņu un pelnīt sadaldē rezultātu starpību, kas arī rezultāts, kas 3-2 daudz labāk atspoguļo spēles gaitu nekā varbūt tā ir bijusi līdz šim. Uz rezultāta tablā atgādināšu 3-0 vadībā izvirzījās kurš un nu jau 2-3 rezultāts kļūst, redzam arī labākās epizodes vārtu guvumus. Tiešām prieks, ka mūs sagaida vēl interesantāks trešais periods, bet tagad Express interviju. Sākums diezgan dramatisks, 0-3 iedzinēji, tagad pamazām kārpties ārā. Ar kā raksturo šīs tu pašu, tā teikt, grūto sākumu? Nu jā, kurš piedāvāja tiešām labu ātru spēli, varbūt mazliet nebijām gatavi tam. Bet nu jau lēnām iegriezāmies un kājas iesilu, rokas iesilu, tā kā es domāju, ka tādā veidā arī jāturpina un domāju, ka viss būs kārtībā. Vairāk daudz noraidījumi jūs komandas spēlētājiem redz, ka pārstāt tie tādi, varētu teikt, tādi stresa momenti. Arēna Rīga vainīga, tiesneši vainīgi vai kurš spēle ietur? Jā, it kā jau mēs runājam, ka visi šeit spēlējuši esam, tomēr tā manrāža ir un kaut kāds kļūdiņas gadās. Emocijas, liepānieki, derbijs,
Tāpēc ar tādu divīšu smuļķīgi varbūt dažreiz. Pagājušajā gadā čempioni, šogad atkal esat finālā. Nu, kāds citāds sajūts salīdzot ar pagājušo gadu un šogad šeit arēnā Rīga? Jā, pagājušajā gadā es nebiju, bet es domāju, ka diezgan līdzīgi. Mēs ļoti labi aizgadījām sezonu arī pret farm klubiem, jo tos arī tomēr svarīgi ir. Un ne tikai šie neatkarīgie klubi, bet arī farm klubus mēs uzvarējām, un tas ir ļoti labs. Tā kā es domāju, pluszīme sezonu kopumā. Kā jūs nosakat Bullīšu, kurš iet? Es redzēju, kad sākumā laikam, ka Ingars Jansons bija gatavs, un pēc tam tu pārņēmi pozīciju, bet es varbūt kļūdījos. Jā, Mata Madars klēpis gribēja iet, bet nu, varbūt uz pārliecību, varbūt kāds, teiksim tā, taktiskās spēles vai kaut kas tāds, nezinu, nu, ja lika iet, es gāju, bet nu, tāds sarunās, kas nebija tāds. Okay, un kas ir jāizdara tev no tavu skatu punktu ar trešajā periodā? Nu, šobrīd ir 2-3 zaudētāji lomā, bet, protams, ka jūs cīnties par čempionu titulu. Kas ir tās lietas, kas jums, pie kā jums ir jāpiestrādā? Noteikti pacietība. Pirmā līgā grūti, to pacietība varbūt ir tāda stresaina, bet nu, jāspēlē pēc iespējas prātīgāk. Nekur nav jāskan 20 minūtes un lēnām tā spēlīt, es domāju, ka savāks. Un galvenais ir vēstprāti. Tas varētu būt tev motivācijas vārtu. Tomēr esi gados, nu, gados vēl jauns, bet tomēr jau skaities pieredzējušais spēlētājs. Ja? Kas būs tev tie motivācijas vārti, ko tu vari pat čaļiem pateikt tagad otrā pēc otrā perioda? Nu, tieši tā, tāds ir vēstprātu, stingru kāju. Vieglas rokas un viss, un baudam, vienkārši baudam šo procesu, un es domāju, rezultāts neizpaliks. Grobiņus uzvar šodien? Ļoti ceru, mēs par to, to iesim, protams. Paldies, Oskar, veiksim tālāk. Paldies. Sieras nav liepē sēli. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas sieras ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Ieklausies, šeit ir darbs jau esošiem profesionāļiem, gan arī jauniešiem, kuri vēl apgūst profesiju. Dayton ir Latvijā lielākais uzņēmums savā nozarē, piedāvājot pasaulē atzītākos zīmolus mazumtirgotājiem, dažādu nozaru pārtikas ražotājiem, degvielas uzpildes stacijām un sabiedriskās ēdināšanas kompānijām. Dayton nodrošina arī iekārtu garantijas apkopi un remontu, tāpēc meklējam jaunus papildspēkus, kuri gatavi kļūt par mūsu komandu. Ja esi students kādā no šīm programmām – augstumtehnika, elektriskās iekārtas, elektronika, inženiermehāniķis, mašīnbūves tehniķis – aicinām praksē Dayton servisa centrā ar iespēju pēc tam kļūt par mūsu darbinieku un strādāt ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Ko mēs nodrošinām saviem darbiniekiem? Stabilu atalgojumu, prēmijas, veselības apdrošināšanu, darba auto, saliedēšanās pasākumus, izaugsmes iespējas. Gaidīsim tavu pieteikumu praksei un brīvajām vakancēm. Uz tikšanos!
Atgriežamies arēnā Rīga. Arēnā Rīga šodien 13. aprīlis 2024. Gads superfināli. Viss tas gads, ko mēs floorball saime, floorball draugi, floorball spēlētāji un līdzjūtēji esam gaidījuši. Tā diena ir pienākusi, tā diena jau rit. Teiksim tā, jau tā diena jau ir noslēgusies, jau viena spēle jau mums ir bijusi sieviešu floorball finālā, kur NND komanda pārspēja Rubenu. Un šobrīd mūs šeit pat arēnā Rīga mēs spēle ir no rita starp SK Leģions un FK Kurši, kas ir vīriešu pirmās līgas superfināls. Nu jā, A grupas fināls atgādinot, kā tad pirmā līga ir būvēta no regulārā sezona norita austrumu un rietumu grupās pēc reģionālā principa. Un pēc pirmā apļa tad komandas sadalās šajās fan klubu dublieru komandās, kurām tad ir šī vietlīgas komanda un tās, kurām tādas nav. Un tad tiek noskaidrot labākie abās grupās. Ierasti gan ir bijis, ka abu šo grupu uzvarētājs vēl izspēlē superfinālu, kas ir bijis arī šeit arēnā Rīga. Bet no šogad tāda prakse nav. Un tieši tāpēc mēs šodien noskaidrojam vienkārši A grupas čempions, jo labākie B grupā jau ir noskaidrot. Pagājušajā nedēļā bronzas medaļas ļoti interesantā cīņā pēcspēles mētienos. Principā arī no Latvijas universitātes FS Masters nagiem izrāva Igaunijas komanda Jogev, uzvarot ar 6-5. Un tikpat interesantā finālā Ruben 1 ar 7-4 pārspēja. Tas ir Ogres Vilki lielvārds, pārspēja Ruben 1 ar 7-4 un tādējādi triumfēja šajā B grupā pirmajā līgā. Nu, redzēsim, vai kuršiem izdosies noturēt uzvaru pret sporta klubu Leģions, kas šobrīd atrodas vadībā 3-2. Jā, jau pieminēja fānu klubus, jā, tad nu, jāsaka, ka ja pērnās sezonas čempioni lielvārdas komanda, jā, vīriešu virslīgā, tad var teikt, nu, ka šogad varbūt viņiem neizdevās tieši virslīgas līmenī tik līdz arēnai Rīga, bet nu, tad, mazais kausiņš tomēr ir mājās, protams, Ogres Vilki lielvārdu viņu lielvārdas komandas fānu klubus izcīnīja čempionu titulu tajā saucamajā pirmās līgas B grupā, kā tu minēji, šis te fānu klubu grupā, un jā, kā jau teici, 7-4 pārstēja Rubena viens, kas loģiski tad ir Rubens vīriešu virslīgas komandas farklis, bet nu, šeit arēnā Rīga mums šodien ir, ko mēs viņus saucam tā lepni par superfinālu, tad ir šī te A līgas komanda, kuri tā teikt, nav šeit te farklubi, kuri paši klubi paši par sevi, un tieši SK Leģions Grobiņa pret FK Kuršiem. Nu, tu kā tuvāks Rubenei, tad vaicāšu varbūt zini, nu, šī Rubens izkrišana virslīgā ceturdaļfinālā. Vai tur tomēr var saskatīt to, ka šie spēlētāji uzreiz atbrīvojās spēlēšanai pirmajā līgā un varbūt tāpēc izdevās to pašu Jogavu nokost? Nu, tu jau teikši tā, tu jau te tagad vecs brūts jāplēs vaļā, bet runājot par to izkrišanu, bet protams, jā, taisnība tev arī ir noteikti, jā, kad, nu, protams, ka līdz ar to ar virslīgas komandas izkrišanu pavērās liels iespējas arī tieši jaunajiem spēlētājiem iesaistīties, tie, kas pārsvarā visu laiku mēģina variēt starp virslīgu pirmo līgu, bet lielākais, taču, protams, uzsvars viņiem ir virslīga, un tad zaudējot, tā teikt, ceturdaļ finālu uzreiz atbrīvojās spēlētāju loks, un liela daļa šo te jauno talentīgo Rubens spēlētāju, protams, ka pievienojas Ruben 1, nu jā, tieši tā, viņi arī galvenie te uzvars, te kaldinātāji var teikt pret Jogevu par to, ka vispār, godīgi sakot, arī Ruben ir aizspēlējusies tik tālu, jo bez viņiem noteikti, ka būtu grūti. Es nesaku, ka tā nebūtu tāds rezultāts, protams, es neko par to nezinu, kā būtu, ja. Bet, protams, kad viņi nesa lielu pienesumu Ruben viens komandai. Nu jā, man vienmēr ir licies mazliet dīvaini, ka
Protams, ir šī Latvijas-Igaunijas apvienotā līga, bet jau pār sezonas Jelgava kā viesi no Igaunijas viņiem dod iespēju spēlēt šajā pirmajā līgā un kāpēc ne tad virslīgā. Jo Jelgava arī pierādīja Latvijas-Igaunijas apvienotā līga, ka viņi var cīnīties ar šīm vadošajām virslīgas komandām un noteikti nekristu ārā arī spēlējot virslīgā nu, būtajā tabulas vidusdaļā. Ja es nemaldos, tad šeit bija tieši virslīgas komanda pretestība tieši par, to, par šo lēmumu, kad Jelgava spēlē Latvijas čempionātā virslīgā vīriešiem, kas nav tā teikt, jā, šīta komanda, ja, bet pirmajā līgā viņiem ļāva spēlēt, bet, protams, ir jau arī šīta jaunā Latvijas-Igaunijas apvienotā līga, kurā, nu, nu tad pirmais gads tikai bija, tā teikt, komandas ir tikai ieskriejušas, četras Latvijas komandas, divas Igaunijas komandas, saprot, tai līgai plāni ir lieli, kā tas viss izdosies, tas ir noteikti jautājums Savienības prezidenta Ilva Petersona ziņā. Bet, protams, jā, nu, runājot par Jelgavu, ļoti spēcīga komanda, jā, Latvijas čempionātā viņi noteikti, ka nebūtu, nu, tā teikt, pēramie zēni, kurus vienkārši varētu apspēlēt, bet, bet nu, kā redz, nu, pirmo līgu viņi neuzvarēja, tā kā nevarētu, tad jau tikpat labi mēs varam teikt pa Ogres vilku lielvārdu, jā, Ruben viens, tāpat reku noteikti par Leģionu, tāpat par kuršiem, kad arī viņi, bet vai tas tā būtu, to mēs atkal nezinām, jo ir, protams, bijis piemēri, kad atnāk komanda no pirmās līgas uz virslīgu, nu, un tad tālāk jau tie rezultāti tur, tie, nu, diemžēl ir diezgan briesmīgi, jā, tā skatāmies. Un to mēs redzēsim, vai kuršiem izdosies pārspēlēs īstis virslīgas, teiksim tā, ne gluži ilgdzīvotājs, bet vienmēr virslīgā esošo Bausku un ieņemt viņu vietu virslīgā, un tad arī to spēku samēru mēs tā pa īstam varēsim arī novērtēt, kur tad kurš atrodas tajā Latvijas floorball kartē. Nu, es teikšu, ja šo spēli viņi neuzver, nu, tad tā būs tāda mazliet ēnas puse šim visam, bet, nu, tāds ir Grobiņas komandas lēmums, ka viņi neuz virslīgu nepretendē, kuršiem izceļ vaļā, nu, tagad ir jāpierāda arī laukumā, ka viņi tam ir cienīgi. Nu, tieši tā, jā. Es domāju, ka pēc spēles izsadās, ka visi kārtībā. Galvenais ir, ka šī jaunā paudze auga un tās iestrādes ir. Tas, ka varbūt tas pirmais gads, varbūt tās atkal adaptēšanās gads, varbūt ne tas labākais varētu būt, bet tāpat ir arī Bausku komanda, ko tu minēji, viņa nav slikta komanda. Tas, ka viņi ir apakšā, viņiem ar šīta paudze maiņa, daudz vecies spēlētāji iepriekšēji beiguši karjeras, ik pa laikam viņi pievienojas kaut kur sezonas gaitā. Bet jaunieši strādā, bet, nu, redzi, ir jau tā arī tas, nu, par floorballu redzi, tas tev nemaksā naudu par to, tas ir amatieru sporta veids, ir kurā līmenī, un sākās puišiem skolas gadi, lielākās skolas pārsvarā, viss, kas ir dodās uz Rīgu tālāk, tas trenīgi process izbraukā, tad ļoti sarežģīti, ja tu tālāk jau tad skatās, nu, protams, kā pieaugot vēl tālāk ir ģimenes dzīve UTT, bet, nu, tas, protams, paliek katra pārziņā, cik ļoti daudz viņš grib ieguldīties floorballā, bet, Mums ir trešais periods sācies, tas ir galvenais šobrīd mūsu notikums šeit. Tieši tā, kuršiem visas iespējas tagad pierādīt sevi 3-2, viņi ir vadībā un darīs visu, kas viņu spēkos, lai izcīnītu šo pirmās līgas čempiona titulu. Nu, kuršiem Liepojā lieliski bāzi, lieliski trenēšanās apstākļi, jaunatne aug un domāju, ka viņi noteikti ir spējīgi celties jaunā līmenī un tas tikai šoreiz vēl ir jāpierāda. Nu, Grobiņas komanda negrasās padoties, to arī minēja intervijā Oskars Bergmans un gaidam arī labu pretstāvēšanu un ka beidzot veiksmi arī uzsmaidīs Grobiņas floorbolistiem. Nu, veiksmi jau uzsmaidīties gan daudz otrā spēlē, bet šeit izgājiens viens pret viens metiens. Tomēr vārtos Miks Urstiņš pārspēj Bilsku. Nu, liekas, ka nedaudz pasteidzās, nebija tā, ka pretspēlētāji alpoja pakausī, varbūt varēja nedaudz piebremzēt, uztaisīt kādu maiņu, kas tie vienkārši mēģināja rasu metiem pārspēt vārtsargu, un tas šoreiz neizdevās. Jā, es tev piekrītu, varbūt, ka prasījās tajā momentā, varbūt mazliet tāda kreatīvākā rīcība, kaut ko padomāt, iespējams, varbūt kādu apvešats metodu, vai vismaz kaut kādu mazu maikustību ar ķermeņu valodu parādīt kustību uz sāniem, bet šoreiz, nu, kas zina, varbūt tajā momentā no spēlētāja puses skatoties ļoti daudz brīvas vietas bija, kur viņš redzēja, kur iemet, varbūt tikai tīri, tā teikt, metiem, kāds brāģis, ka neiek. Tik šeit tās metiens un 4-2!
ko neizdod pirms brīža. Krietni, it kā vieglākā epizodē šeit tāmetiens un tas dod vēlamo rezultātu. Toms Peniķis, vārta audnās redzama ekrānos, protams, viņš ir priecīgs. Otrajā periodā arī daudz labas epizodes viņam neiemēta. Dabūja divas minūtes ar savu agresīvo spēlu pēc tam. Nu, tad tagad reabilitējās tā kārtīgi. Vienojotos kārtīgi tālu netienu tālajā malā un 4-2 kurš vadībā. Jā, atalgo viņš sevi ar vārtu guvumu. Un ieliek vēl drošāk to pamats, kurš spēlē šeit arēnā Rīga. Ja paskatāmies statistikas ailēs, tad viņam šie ir ceturtie vārti izslēgšanas spēlēs. Kā arī trāp īstajā brīdī, tagad kurš atkal mēģināja tur Redko labi pārkvēra bumbiņu, bet pēdējā brīdī kaut kā piesteidzās Edgars Freimans un likvidēja briesmas, kas briet pie leģiona vārtiem. Tagad jau paši pāriet uzbrukumā metienu bloķē Levalds, Redko pieņem bumbiņu, sagaida, kad dzeltenajos formas tarpos tā ir pie floorbolistu nedaudz atkāpjās, dod, teiksim, tā ielpot un tagad gan nevisai pārlies no šo uzbrukumu ievada kuršā dodot bumbiņu grobiņas komandas rīcībā. Peniķis arī šobrīd laukumā 26. Numuru arī parāda saviem komandas partneriem rokas kustībām, ka mierīgi nav nekur jāskien virsū, nevajag tagad aizrauties pa galvu pa katlu, mēģināt iemest vēl viens vārds, viņš nospēlēt pozicionāli sagaidīt, tas arī redzēt, viņiem šobrīd arī izdodās vēl vien bīstam epizodu un vēlreiz Toms Peniķis meč šoreiz gan metiens garām. Bet nu, tas strādā, protams, viņiem šobrīd nav kur skriet, viņiem ir jāsagaida, jānospēlē prātīgi un jāgaida šīs te grobiņas noteikti kļūmes. Nu jā, tas noteikti atnāks, jo nepacietīgāk kļūs grobiņas floorbolists. Bet otro reizi bumiņu pēc tiesneša svilpes tiek ieraidīt vārtos, bet spēle. Līdz ar to neapstājas un varētu turpināties, rezultāts nav mainījies un grobiņi mēģina izvērst savu uzbrukumu, neizdodas mētiens Magaram Plepim, tas tika nobuķēts, tagad jau kūči var izvērst savu uzbrukumu, diezgan viegu tiek uzbrukuma zonā, nu varbūt pārsteidzīgs lēmums. Izdarīt šādu mētienu Patrikam Bliskam, redzēju mazliet labākus variantus saspēlē ar partneriem, bet neret šādi liepājnieki cenšas uzspiest savu agresīvu spēles stilu, metot daudz pa vārtiem, neļaujot pretiniekiem uzelpot un visu laiku turot tādā vieglā saspringumā. Jā, tā ir tā liela kurš spēle, tas atklāties floorbols, kur viņš tomēr vairāk iet un mēģina tos metiens mēst pa vārtiem no jebkādām pozīcijām. Ko nevar arī pārmest, tomēr spēlētājs redz tajā brīdī kaut kādu epizodu uzmest. Protams, varbūt tas tur prasās, varbūt kādas piespēle, varbūt ekstra, bet kādreiz arī tas varbūt par daudz. Prasās varbūt spēlētājs kādas maz vārtu priekšā, lai vārtsevis tomēr uztiši, lai neredz to metienu brīdi, bet no otras puses skatoties, nu kādēļ ne, pamēģināt uzmest, jo tāpat šeit tālē meteni kaut kādā brīdī jau ir šodien iekartuši. Un protams, kad jau mēģināt, bet šeit nevajag moments un tā galam neizdodās Devits metiens. Tieši tā Devitsam neizdodās metiens. Labi, epizode bija. Vienīgais laukums spēlētājs, kurš starp citu spēlē cimdos. Pieļauju, ka tas ir, kā saka, labākai saķerē ar nūju. Jā, tad saķer, jā. Tad, ja labai vajadzīgi mašīnai labi ziemas riepas, ja, tad viņiem ir tāda labi kārtīga cimdiņa rokās, kas labākai saķerē. Protams, tas arī tāds gaumas jautājums, no kā nu kuram vajag. Iespējams, varbūt kāda trauma, ko mēs nezinām, kas slēpjas apakā zem tā cimta, kurš arī varbūt spēlētājs negrib rādīt pretiniekam, lai nav kaut kādas varbūt tādas mazās ēnas puses kustības. No, tā kā tur var visādi varianti būt, bet tas, protams, paliek katrs spēlētājs pārziņā. Kuršiem izdodās iziet no presinga.
Un šeit kļūda Dēvicam vēl viena iespēja apspēlē, piespēlē un izglāb šo epizodi Mārtins Eniņš. Nu, principā, ja piespēle būtu izgājusi, tur lielu varianti vairs nebūtu. Turpin grobiņu izdarīt spiedienu un bloķē. Pēniķis vēl viens metiens un tver bumbiņu. Klaids Maicevs. Nu, skaisti Maicevs tādā rokas tur roku izstiepjot vērienā noķer šo te bumiņu, bet protams arī redzēja šo te metienu. Noteikti kāds pastāvēt priekšā būtu pavisam grūtāk, bet iepriekšējā epizodē skatās viņš šeit. Vārti! Kristāfo Šervīts. Redzam, cik priecīgs, protams, komandas veterāns. Svarīgā brīdī panākt 3 punktu pārsvaru, tas jau ir jau diezgan kritiski jau grobiņas komandai. 9. vārti izslēgšanas spēlēs 19. punkts, un viņš vispār izslēgšanas spēlēs ir savas komandas līderis gūto punktu ziņā, un kopumā atpaliek tikai no Jogevas līdera Artūra Krūško rezultātu ziņā, tā kā varbūt pēc auguma parametriem nepateiks, ka tas būtu top veids uzbrukumā, bet tā statistika nemelo. Protams, statistika nemelo un Kristaps Ošervits, tas jau ko mēs arī neatceros, vai tā bija pirmā spēle jau šobrīd, bet mēs runājam par šo pieredzi, kur kaut kādā brīdī tā pieredze var būt un nospēlēt savu lomu, tad iespējams šis ir tas moments, kur šis pieredzējušais spēlētājs svarīgā brīdī panāk 3 punktu pārsvaru, kas jau vairs nav joku lieta, ja vēl divi ir tādi, teiksim, tā, ar domu, nekas atspēlēsim, ja, tad trīs vārdu pārsvars jau, tas ir jau diezgan liels, es teiktu, jau pieteikums jau uz čempionu godu šajā spēlē. O jā, tieši tā, ja īpaši jāspēlē vēl tikai 14 minūtes, nu, pamatīgi jāpasvīst grobiņas komandai šeit ļoti labi iespēja, bet patraucēja tur pats Pēniķis izdarīt uzreiz metienu. Nu, tā kā vismaz 2-3 momenti, ko aizsarga tiešām atstrādā, lai grobiņas komanda nepietotos rezultātā, jo labi momenti ir, vienīgais tā noslēguma pietrūkst. Jā, tieši tā noslēguma fāze šobrīd pietrūkst grobiņas komandai. Momenti veidojās, bet tie momenti tomēr nevar teikt, ka viņi visi tādi bīstam līdz galam, jā, tā bīstamība veidojas, bet pie pašiem vārtiem tajā pēdējā momentā, kad ir tas jāizdara tas svarīgākais. Un šeit redzam kā cīņa. Nu, jā. Parāda grobiņas kapteins, jā, ka viņš arī nav nekāds mazais puisis, arī mierīgi. Redzam šeit. Šis ir rutuls kārtīgi izgrūst. šis ir kārtīgs attieksmes jautājums. Kapteins iecelēja komandu pa priekšu un parāda, mēs te neko neesam gatavi atdot. Īsteik cīņas epizode. Ja būtu hokejs, iespējams būtu nomest cimdu vēl pie viena, jo kaut kā tā spēle ir jālauž, un jālauž ir attieksme. Nu, pie šādiem augumiem, protams, jā, hokejs domāju, ka tur būtu kārtīgi klopīti, bet florbolā, protams, tas nav atļauts, un uz to mēs arī nevienu neaiceram šobrīd to darīt. Noteikti, ne. Jāievēro godīgi spēles principi, viss florbols ir skaists savā būtībā pat pa sevi ar šo te tehnisko un ātro florbolu. Absolūti. Tā, jā, bet, protams, šādi mazi agresīvi tāds momenti, arī pieder pie spēles viņi ir vajadzīgi, tieši tā, lai pacelt varbūt spēles momentu. Šeit redz vēlreiz Zukulīs, metiens, vārti! Tieši tā iegūtas emocijas, nospiest pretinieka atrasta iespēja un izdots komandas kapteinim arī panākt savu pavildu, savu komandu priekš. Un labi, ātri atbūt vārti. Jānis Zukuls visā savā krašņumā. Un, teiksim, tā, šis vēl var būt pavēsien punkts par labu grobiņas komandai. Jā, lūk, šis ir tas moments, ko es to gribēju teikt, ko tu iepriekš teici, jā, par kapteini, kur viņš pavelk līdz visu komandu, bet tas ir moments, jā, iepriekš varbūt šis te sodiņš, šī agresīvā spēle, paņēma, uzlādēja sevi, uzlādēja komandu, tur bija varbūt uz tādas, varbūt 2 minūšu robežas, bet viss veiksmīgi, bet tas nākamais moments, viņš atkal iznāk un aiziet ar tādu tālu šāvienu ietriec bumiņu, vārtos samazina atkal rezultātu līdz diviem punktiem, dod cerības staro, tas, tā teikt, īsts komandas kapteiņa moments. Jā, visu cieņu Zukulim. Nu, kurši neteiksim, ka viņi ir gatavi to tā atstāt.
sapratuši, ka nevar atslāt ne brīdi. Nē, tagad mēģina varbūt nedaudz nomierināt spēli. Noslāpēt Grobiņas komandas emocijas. Nu, pašiem arī galvenais nepieļaut kļūdas, lai tas bēdīgi neatmaksātos kā iepriekšējā epizodē. Līdz tai, protams, dzēnu uz priekšu savas komandas, bet pagaidām kurš kontrolē bumbiņu un palauk arī nedaudz laika, kas iet viņiem par labu tālu piespēli. Un šoreiz gan šī saspēle turpat arī aprojās pie Ērvica. Būs spiests atkāpties aiz saviem vārtiem, bet nu, prieks, ka Grobiņu savu floorbolistu neatdod ne laukuma centimetru bez cīņas. Un arī šeit gan tiek garām nenolas Ērvics šo epizodu. Redz, ko īsti nebija vairs tur likt bumbiņu. Izripināja cauri visai vārtu priekšai, vienīgais tur neviens no komandas biedriem nebija. Kurš šobrīd spēlē ļoti gudri, viņš slāpē šo te tempu. Pats labākais variants, kā noslāpēt tempu, ir kontrolēt bumbu. Bet, protams, arī šāda darbība kādreiz arī var nospēlēt, protams, arī par ļaunu tev, jo tu mazā momentiņā tu esi atslāpis, varbūt tas pats arī sev loģiski arī slāpē šo tempu, jo nu, kurš visu šo te spēli ir bijuši tā aktīvā komanda, kas riet, kas met, kas cīnās, ārdās. Un šie te momenti, kad varbūt viņi tietur to bumbu, jā, tas ir labi, tas ir gudri. Bet, protams, viņi nedrīkst aizmest arī savu spēli, ko viņi ir rādījuši līdz šim. Aivars Dēvits labi uzmet pa vārtiem, ja neliet bumiņu. Un šeit vēl viena iespēja Dēvicam, vēl viena! Kur bumiņa? Bumiņa pie vārtsarga. Jā, šeit būs arī laba standarta situācija, jo tiesnes norāda, jā, kad ir pārkāpt noteikumi, Dēvits ir pagrūsts no vārta priekšs, lai gan viņš arī tur pats agresīvi diezgan arī redzam atkārtojumā šis tālais metiens. Dēvits ar krāpu vēl viens otrs, nu jā, nu šeit diezgan agresīvi viņi nogrūž nostīja mugurā. Jā, tur aktīvi Endijs Cezariņš ar plecu iegāja un aizgrūda Dēvits prom, tagad mūrs pie kuršu vārtiem. Un trāp mūrīs pie Jansons. Un tādējādi, kurš izdzīvo šo epizodu, kas, principā, varēja beigties arī nelabvēlīgi. Nu jā, bumiņi iesprūst Liepājas mūros un neiziet cauri trāp kādam no spēlētājiem šeit pēc Jansona metiena. Bet tas nekas, protams, šis tad epizodes jau parāda to, ka ar vien aktīvāk, un viņš šobrīd šo iniciatīvu ir krietni vien pārņēmusi jau Grobiņa. Vairāk tieši nosēdušies šobrīd ir Liepājnieki, bet šeit moments, un likās jau, ka tāds uzsitiens un varētu pat arī būt vārti, bet nē, tomēr vēl nē. Vārtstaps, jā, varbūt nepamanīja, bet šeit, jā, pret Lievalu tiek pārkāpt noteikti. Tur bēdīgs rikušais varētu būt leģionam. Bet šoreiz viss beidzās veiksmīgi un Grobiņas komanda paliek cīņā. Jā, leģions vēl šobrīd nevar, manuprāt, atļauties zaudēt vārtus, jo tie jau tad noteikti jau ir jau kritiski. Pieci vārti ielaist, tas nav daudz, bet šajā spēlē tas, nu, skatoties, ja tu esi iemets trīs, protams, tas ir krieti pa maz. Nu, protams, jā. Aiziet aiz saviem vārtiem Freimans. Nu, dodas nomainīties. Zukuls sāspēlēs savā laukuma pusē. Meklē variantus uzbrukuma iesākšanai. Pakaidām kustīga aizsardzība kuršiem. Nav tik viegli atrast brīvo piespēles līniju. Zukuls sāspēlē atpakaļ Plepim. Tā ir tur sāspēlēs pagaidām savā auguma pusē tālā piespēle uz Dēvits. Dēvits pietur bumiņu atkal. Daudz atpakaļ Plepis met. Samainies ar Dēvits pozīcijām, bet mums tagad neliels pārtraukums. Nu ko, YouTube? Unboxing! Nu re, kad
tētis blogo, savējie tiek pie labumiem. LV par savējiem. Reklāmas pārtraukums ir beidzies un vēl mazā tehniskā pauze abām komandām. Redzam šeit arī atkārtojumā. Jansona metiens īsti nevarēja, īsti nesaprat, kas tur bija, bet nu šis tajā, ko tu minēji, vārtu staps laikam, jā, tiešām. Vai... Jā, tāds ass momenti uz abām pusēm nevar īsti saprast, kas tur ir, kādu tā epizodes ir noslēgušās, bet nu katrā ziņā viņas nav noslēgušās ar vārtu gūmu, neviena ne otra, kur mēs redzējām. Nu, labas komandas, kur nāk sev laukumā, Urstiņš jau redzam, jau ieņem savu vietu, jau skatās augšā, jau uz kubu jau, cita laiks ir palicis, laiks ir palicis 8 minūtes un 36 sekundes, 46 sekundes, 44, 46, redz, man jau pilnīgi jau ir jau padaudz jau laikam. Jā. Bet nē, viss ir kārtībā. Par daudz emocijas man, protams, jāir, tāpēc, ka man ir prieks tiešām būt šeit arēnā pie šīs tas priedzītes, kas te visu laiku notiek un jāizsako visam līdzi un mūs sagaida noteikti ļoti, ļoti labs un azartisks pēdējais trešā perioda nogrieznis šajā pirmā līgas superfinālā. Noteikti, un šeit ir ļoti labs moments, neizdodas pārspēt vārtsvargu Ostram Bergmanim. Redzam vēlreiz šo izspēli. Caur vienu piespēli viņš tiek metienu pozīcijā, bet uz Maicevam, kurš tagad nedaudz vēl atvalk alpu pēc šīs epizodes uz savas komandas soļu vēl nedaudz piebremzē šo spēles tempu un arī piebremzē pretinieku komandu, kas, teiksim tās, izdara diezgan nopietnu spiedienu. Un reizēm jau tā sāk, ka nu, kaut kas briest, un šoreiz mēs to varam teikt par Leģions Grobiņu, kuri mēģina kaut ko izspiest vēl šajā spēlē pret kuršiem un sagādāt mums vēl lielāku intrigu cīņā par pirmās līgas čempiona titulu. Tagad gan kuršiem mēģina pieturēt bumbiņu pretinieku zonā stūrī. Noteikam pārkāpums un spēcīgs metiens pirmajā pieskārienā Ervica izpildījumā. Ties arī ļoti, ļoti aizlubo gārām bumbiņu vārtiem. Demaz tik ļoti varbūt, ka nebija, bet brožas bija pāri vārtiem, bet nu, tas varbūt tā jauda spēks, jā, kas ir viņa rokās, ar kuģi raida. Tad... Tā kā bulti lido tādu bumiņu, un, bet jā, ko, 8 minūtes ir Grobiņas rīcībā, šeit tāls metiens, bet Urstiņš visu kontrolē, atvienos Maļcevs, klaids Maļcevs visu kontrolē, visu redz, sīt bumiņu ārā, un buma paliks Grobiņas rīcībā, tad līdz ar to viņiem ir jāizmanto šis uzbrukums, daudz laika viņiem vairs nav palīdz, bet, protams, ir, un šeit kas ir, Vārti! Atkal Zukuls! Tāds skats ir, jā, pēc Zukuļa prieka izstāst, ka viņš ir guvs vārds, bet nu, tur atkal kārtē ir izskat, pilnīgi neko nevar saprast. Jāstāst, mums ir atkārtojumā, kaut kāds ir ikošēts vārtu priekšā, Burzma un pēkšņi paši spēlētāji atrod bumiņu vārtos. Nu, skaits ir tas, kurš ir nosēdušies aizsardzībā un par to tiek sodīts. Tas ir viennozīmīgi, un šeit redzam Dēvids izspēli. Kaut kur bumiņi pazūdu pēkšņi atrodas. Nē, redz, tieši jā, Zukuls ar mazu nūjas pieskārienu, tādu iestūmienu, grūdienu, tādu, pat īsties tā nūja viņš bija tik nērta, viņa paņēmis rokās, bet vienalga atrada veidu uzsist pa vārtiem un ļoti precīs metiens. Maļcevs nebija paspējis aiztaisīt vārtu stūru cietī un rezultāts mums ir sadaldāts līdz minimumu 4-5 Leģions pret FK Kuršiem. Lūkās, ka Maļcevs arī nedaudz mēģinot šo kāju pārvietot un nosakt šo stūru arī piepalīdzēja bumbiņai iet dziļāk vārtos. Bet nu jā, galvenais rezultāts uz tablo 7,5 minūtes un rādzīsim, vai turpinās kurš sēdēt aizsardzībā, vēl viena kļūda un atvaira Maļcevs šo tālo metienu, bet bumiņa paliek Grobiņas komandas rīcībā, Leģions uzbrukumā.
Nu šodien Leģions šobrīd uz tādu devītā viņu kārtīgi uzsēdušies, paņēmuši savu lielāko sērdēlu un tagad iet pretī cīņē. Tur tiešām tur tāds moments pēc momenta visu laiku viņu pusē. Nu pat jau kā guvu vārds, nu šoreiz varbūt bišķi pārspīrē Freimans, tad mazais tehniskais brāļs, bet nu, tas nemaina to faktu par to, ka nu, šobrīd tiešām uz tādu kārtīgi viņu ir. Leģions Grobiņas komanda, kuršiem ir viela pārdomām, kā tagad sagrupēt to spēli. Ir viņi tā, kā tu teici, jā, tieši tā nosēdušies. Es iepriekš teicu, protams, ka tā ir tā lieta, kuras jau pieminēja, ka ir labi deldēt šīs sekundes, un ja tavu bumbas kontrole palīdz tev samazināt spēles tempu, dažkārt viņi tev var nospēlt par slīku. Nu šajā brīdī vismaz šajās pēdējās minūtēs tas kuršiem noteikti ir nospēlējis par slīku, un savukārt Grobiņa pēc vienai, pēc otriem vārtiem ir atguvuši ar kārtīgu saikuši asiņu garšu, tad pēc haizīvas dodas cīņā. No jā, nevar īsti saprast, vai beidzot ir iegūši to īsto elpu, vai arī otro elpu atgūši Grobiņas florbolis. Bet arī kuršiem, nu nav jau arī tās bumiņas kontrols tik daudz. Pēdējās minūtēs ļoti daudz bumiņa tieši pie Leģions Grobiņa spēlētājiem. Arī tagad meklē iespējas, un šis var būt letāli. Nu, šādas kļūdas gan nedrīkst atļauties. Nu, pagaidām ļoti labu dāvanu pasniedz, kurš nerealizējot šo metienu. Tagad vēl viena iespēja mēģināt tur uzreiz ko izspēlēt. Bet nu, atkal veiksmi stāvklā Grobiņai. Kurš neizpakoja savu dāvanu, ko bija nolikuši Grobiņas spēlētāji. Tiešām tāds ļoti rupas kļūdas bija iespējas atkal atjaunot divu vārdu pārsvaru. Tas gan neizdevās, bet nu, šobrīd ir tāds, ka pēdējā minūte ir kuršu zīmē atkal. Tomēr varbūt ir atraduši tos savus kaut kādus iekšējos spēks resursus, vēl kārtīgi parādīt cīņas par. Nu, šeit jā, vēlreiz mēģina metiens neveiksmīgs. Augsta pacelt nūri pēc metienē ir bijusi kurš spēlētājiem, un līdz ar to tad bumiņa pāriet Grobiņas rīcībā. Jā, šeit kļūdījās nošļuk bumiņu no nūjas lāpstiņas Tomam Ēvaldam, un tas radīja šo bīstamo momentu. Izgāja ar sausām kājām Grobiņas florbolts, šeit neizdodas trāpīt pēc ļoti labas piespēles, kas gāja ar vārtiem. Tagad turpinās cīņa. Tiesneši svilpa atskan. Pārkāpums fiksēts. Freimanim pārkāpums fiksēts, jā, ka aizrāvās mazliet. Skrēja cauri vairākam nūjām, mēģināja trāpīt pa bumiņa reizi, varbūt pa viņa īstā arī netrāpīja. Trāpīja pa kuršu spēlētāju nūju, līdz ar to arī loģisks mazais sots viņam. Bet nu, joprojām nesās visiem spēkiem, nu, jābūt arī nedaudz piesardzīgiem. Labi, 5 minūtes ir palikuši, bet nu, tomēr varbūt jāskatās, tomēr, lai arī kāds kurš spēlētājs nepaliek tālajā zonā, jo, tā teikt, no Grobiņas puses skatoties viņa aizsardzības zonā, lai nebūtu kaut kāda pārsteiguma. Nu jā, nereti tur uz tādas pēdējās līnijas robežas gatavi jau aizskriet ātrajā ir kurš spēlētāji. Tā dežūra režīmā vienmēr akni gatavi aizskriet. Tur Grobiņai tiešām jāuzmanās šeit. Interesanti izspēle caur divu spēlētājiem, bet Devits atkal no vārta priekšā nespēja realizēt vēl lielisku iespēju. Labi, Devits tur pacīnās. Tiešām kāds labs ātris florbols pēdējās minūtēs. Grobiņai nav kur likties, tagad ir jāiet ar visiem spēkiem. Redzam, arī augsts presings, cenšās atņemt bumiņu. Bušs rai tālāk jau. Vēl vienu piespēlu meklē. Jā, tur saspēlējums meklējās viens ar otru. Tur kurš spēlētāji, bet nu šeit neizdodās Grobiņai. Bet atkal bomba nonāk kuršu rīcībā. Nu, jāpatur nedaudz kuršiem. Varbūt vēl kādu sekundi jāpadelbē. Ervits to arī cenšās darīt. Bet nē, kļūda piespēlē, atkal var lāsts moments, 3-2, Zukulīs. Nē, abruņo bez noteikuma pārkāpuma, atkal pretī. Redz būšu tāds kārtīgi zanāšanās, saka, kļūda pēc kļūdas, bet viss saprotams. 3-1 izgāja, bet uzlauz Rudolfam Valdmanim, kurš nobuķēja šo pēdējo piespēli. Redzam, Devits iespēja. Man nebija ērti, bumbiņi bija gaisā šeit. Leivalds pagrūž Zukulu. Bet jau teicu, cik aktīvs Sants Leivalds bija spēles ievadā.
vismaz pirmajā pusē noteikti, tik pēdējā laikā nav vairs bijis tik redzams. Daudz redzamāks ir Pēniķis, kurš arī šoreiz bijis ten uzmet, trāpa gan pa ūkstiņu aizsargmās. Un rētais moments arī kuršiem. Pietur dzērvais vārtiem turpinās cīņa. Markus Lēvalds tur darbojās. Esots kuršiem paklupināja Oskaru Bermanu. Viņš gribēja tādu ātro reidu uztaisīt, apspēlēt divas spēlētājs. Tās viņam neizdevās. Ar mazo sodiņu viņš tika apturēts, bet viņš šobrīd vēlreiz pie Bermaņa. Lai gan viņš pazaudē un tur Zaicevam jāiet palīgā. Kārtīgi viņš cīnās joprojām pie borta un izdodās. Iztās, kad Grobiņas komanda izcīna bumbu un arī pret viņiem tiek pārkārt noteikumi. Līdz ar to būs atkal labi iespēja no tādas tuvākas zonas jau apdraudēt kuršu vārdsargu. Kurš 3 minūtes 10 sekundes. Kāda minūte pusotra. Ja rezultāts nemainīsies, būs jāsāk domāt par vārdsargu nomaiņu pret sesto oknu spēlētāju. Tā neizdodas plēpim izlausties līdz vārdu priekšē, bet Zūkuls turpina aktīvu cīņu. Tagad uzmet, gaidot varbūt labi, jau bumiņa trajektorija bija atlicis uz vārdu priekšē, ja es nebija šeit nolūst Eldam metiens. Kurš mēģina iegūt kontroli par bumiņu, bet tāds neliels hauss. Devīts atlets Eldam. Netiek pie mētiem pozīcijas, tagad pats atkal mēģina izlausties uz vārtiem. Nu, liekas, ka Grobiņas floorballs ir visur, kamēr kurš vienkārši tā un skatās un gaida, kas tagad notiks. Jā, nu, kurš tiešām šobrīd atcitās, bet tur Zūkuls Moltru tur iet cauri vienam, otram, trešam. Tur daudzās cīnās, ka savāc bumbas, redzam, arī šobrīd arī vēlreiz Freimans savu epizodu. Nu, tomēr varbūt mazliet liek piespēl. Bet tas nekas, bumba paliek viņiem Zaicevs, ne, mazliet nobremzē spēli, bet nu, ir pamatīgi iespiesti, kurš ir kārtīgs karusels ir uztaisīts viņa aizsardzības zonā. Un atkos ir 2 minūtes, jo visticamāk arī drīz varam sagaidīt arī jau 6. Laukums spēlētāju ar nosacījumu, ka Grobiņas komanda neiemet šajā uzbrukumā šobrīd. Un tieši tā šobrīd jāizmanto šis spiediens, šī iniciatīva, lai kaut ko mainītu. Jā, rāda Grobiņas komanda, ka laiks pārtraukumam. Un tur tad droši vien arī tiks pieņemts lēmums, ka laiks sākt spēlēt ar 6 laukuma spēlētājiem. Jo ir pēdējais brīdis, lai mēģinātu izraut kaut neizšķirt. Un varbūt mēs pirmo reizi piedzīvosim arī pagarinājumu. Jā, noteikti. Šobrīd bumiņi būs Leģions Grobiņas komandas rīcībā tuvu kuršu vārtiem. Un es domāju, ka uzreiz jau varētu būt tas, ka ies 6 spēlētāji laukumā. Protams, skatīsimies, bet tāda mana prognoze, ka tur varētu būt uzreiz jau 6 spēlētāji. Nu, viņiem, protams, laiks nav palicis daudz, mazāk kā 2 minūtes. Ir jāiet ir uz maksimumu, jācenšas. Nu, es domāju, ka noteikti varbūt. Es nedomāju, ka šobrīd Leģions domā par uzvaru. Es domāju, viņi domā tikai par vienu vārtu gūšanu. Teikt, sopa solim, un ja būs vieni vārti, būs iespējams varbūt arī pagarinājums un vēl vieni. Skatīsimies, jā, tā ir iztās, jā, man prognoze ir arī piepildījusies, kad 6-5, nu skatīsimies, kas izdosies Grobiņai, a nē, tomēr vēl Vārtsargs tomēr pēdējā brīdī ieskrien, 5-5 sāks, nu teikt, varbūt mazliet vēl pagaidīs. Nu, jā, mēģina nostiprināties, bet nu, kurš arī sāk daudz aktīvāk spēlēt, saprotot, ka jā, nostāsies pretinieki un iegūs nopietnāku bumbiņas kontroli, tad arī Vārtsargs varēs nomainīties, kamēr bumbiņi ir pie kurš floorbosting, bet kamēr tas netiek stāvēt, gan dodas malā Ūrstiņš. Un 6 spēlētāji Grobiņai nomainās Freis, un Vārtsargs atgriežas atpakaļ. Nu, diezgan varēs, domājams, pastraidīt pēdējās minūtes laikā Ūkstiņš. Laidu tur vārtu priekšā Jansons izkarot vārtu gulni. Tas neizdodas, tā ir pārkāpums un
Nu, būs labs standarts. Būs grobiņē šobrīd. Jāstās, vai kaut kas ir sagatavots mājas darbā, vai ir kāda iespēle ir izdomāta. Iztās, nē, pavisam vienkārši metiens. Un šeit, jo Klaids Maļcevs glāba savu komandu no vārdu zaudējumu. Tur pēc Freimaņa metiena Lauris Zaicevs bija pie bumiņas, kas uzreiz to mēģināja radīt vārtos, bet šeit joprojām buma paliks grobiņas rīcībā. Freimanis ar to skatās, meklē partnerus. Tālāk uz aizsardzību vēlreiz metiens, un šeit Zokulim bija iespēju iemest, bet viņa metiens tiek bloķēts. Vēl viena tiesneša svilpa par labu grobiņas komandai 40 sekundes. Jāturpina izdarīt spiediens, lai atspēlētos. Nu, kurš cementē savu aizsardzību vārtu priekšā ražinākais vīrs Ervits personā. Un šeit izdodas pielikt punktu šai spēlei Sandim Levaldam. Vēl nesam teicis, ka nav redzams vismaz. Spēles otrajā pusē Levalds šeit nozog bumbiņu pretiniekam un pieliek principā punktu atlikuši to spēlē 33 sekundes un 6 pret 4 ieraidot bumbiņu tukšos vārtos panāk Sandis Levalds. Otro reizi esot tā precīzs šajā spēlē. Jā, šeit redzam atkārtojam arī kļūdījās Rudolfs Valdmans. Pirms tam es arī redzēju, kad iepriekšējā epizodē, kad bija 6-5, tad komanda izvēlējās, kā sesto spēlētāju ielaist aizmugurē Freju. Frejs arī bija, bet pēc tās vienas nomaiņas, pēc tam iegāja Valdmans. Nu, protams, neko nevar slikti teikt šajā epizodē. Tā ir vienkārši tāda rupi kļūda, protams. Nu, tas ir slikti, bet negribas neko slikti teikt par cilvēku, tādu, kurš ir nokļūdījies. Tā kā es varu, viņam ir ļoti smags moments tieši šobrīd. Es jau arī skatos no savas pozīcijas galvu lejā, protams, kas pārdzīvo Valdmars par šo situāciju, kad viņš tomēr nedabūja to bumiņu līdz vārtiem. Levalds viņu apzaga, raida bumbu vārtos, un nu, visticamāk, ka tas ir arī viss. Nu, tiešām grūts moments spēlētājiem kā tādam. Es viņu tā teiktu, ka bijušais spēlētājs, esošo spēlētāji ļoti labi saprot šādu epizodu, kad ir tā sajūta, ka nu, kā tautas valodā saka norads visu komandu, bet, protams, ka tā ir tikai viena epizode, un lai cik viņi arī smagi nebūtu. Bet, nu, kurši var gavilēt 6-4 un mazākā 40 sekundes jāspēlē. Nu, kurš izdarīs piedienu uz pēdējo spēlētāju ir bumbiņu un saredzēja iespēju to atņemt. Aktīvākie uzbrucēji metās virsū, ieguva iniciatīvu un tādējādi arī panāca rezultātu. Te vēl viena iespēja mēģināja Levalds izvirzīt vārtu gūšanas pozīcijā Markus Levalds. Otrā pusē metiens pāri. Prieks, ka grobiņas komanda cīnās līdz pat pēdējai sekundei un parāda to, ka ir bijuši cienīgi spēlēt šeit finālā, rādīt tiešām aizraujošu floorballu. Un nevienu brīdi nevar teikt, ka nebūtu iespējas grobiņai izcīnīt arī panākumu šajā spēlē. 6-4 skan fināla sirēna un gavilē kurši, kur tad ir šo Kurzemes derbiju pirmās līgas A grupā ir uzvarējuši. Un ļoti, ļoti labs šis izslēgšanas spēļu maratons atgādināšu 5. Vietu regulārajā sezonā šajā grupā. Nebūt nekā favorīti, pat bez savu mājaspēju priekšrocības izgāja kurš uz šīm izslēgšanas spēlēm, bet pārliecinoši izcīnīja 7 uzvaras, kas ir atnesuši Liepājniekiem titulu. Ko, Karals ir miris, lai dzīvo Karals, var arī teikt tā, kad pagājušā sezona grobiņas komanda bija pirmās līgas čempioni, A līgas čempioni, kuršiem pārni bija trešā vieta, nu tad
solīts atpakaļ grobiņai, bet, protams, fantastiska sezona noteikti, ne mazāk slikta, kā tas bija pagājuši, bet, protams, nav pirmā vieta, bet arī tiešām laba kvalitīva sezona, bet, nu, kurši, ja pagājuši, ka trešā vieta, tāds liels plats solis šajā gadā un čempionu tituls A grupā pelnīti, pārliecinoši play-offs kuršiem, pārliecinoši arī jāsaka, ka, nu, godīgi tiešām pārliecinoši arī šī spēle, to spēli viņi nokontrolē. Bija momenti, kad varēja kaut kas varbūt tās pazaudēties, bet tomēr nokontrolēja un spēja to spēli novest līdz uzvarai. Un vēl liela cīņa par virslīgu priekšā, kā jau minējām, pret Bausku. Vai tagad šīs spēles labākie spēlētāji jānoskaidro un Leģions Grobiņa SC rindās par to tiek atzīts Aivars Dēvids. Viņam divas rezultīvas piespēles šajā spēlē un vairāk vārta gūšanas momenti. Tikmēr kuršiem 34. Numurs Patriks Blīska tiek atzīts par labāku un viņš rezultīvākais savā komandā. Šodien trīs rezultīvas piespēles, tā kā šodien labākā spēlētāja godu saņem piespēlētāji, ne vārta guvēji. Jā, tas arī būtībā arī viss, un tiešām šeit spēlētāji pelnīti, jā, laba spēle aizvadīja abas komandas, nu, tur, protams, varēja gan vienam, gan otram no katras komandas iedot vēl pat kādam citam spēlētājam, bet, nu, Malačs tiešām ļoti laba spēle aizvadīta šiem tādiem viņiem laureātiem, un nevēlt viņiem arī rezultātāts punkti, nevēlt viņiem arī šīta piemiņa no šīta fināla, bet, nu, protams, pats galvenais jau tikai vēl būs sudra medaļas, un, protams, arī kuršiem zelta medaļa, un tas solīgais zelta kausiņš. Arī tiesneši saņems savus piemiņas godalgas par šo spēli. Pirms vēl spēlētāji pie tām tiek, kas arī kā tradicionāli ierasts. Andris Dzenis pasniedz balvas tiesnešiem. Gan Ērikam Baueram, gan Ilmāram Podnēkam. Jā, cepurnos tiesnišiem arī jau otro spēli pēc kārtas. Tiesniši brigāde izdara savu darbu tiešām ļoti labi. Vienmēr, protams, ir kaut kāds mazs nians, kaut kur katrs ar kaut kur varbūt piekasīties, bet noteikti nebūsim mēs, kas kaut ko šobrīd šeit teiks. Tiešām laba aizdīta spēle. Tiesnišiem laba spēle aizdīta abām komandām. To jau arī varēja redzēt, bet spēles nebija. Tur rasas diskusijas starp spēlētājiem un tiesnišiem nepārtraukti, protams, kādu epizodu kādā brīdī, bet tiešām šodien ar tiesnešu darbu varam būt apmierināti viss ar līmenī un galvenais, lai spēlētājiem arī ir prieks un nav rūgtums un pēc tam teikt, ka kāds tur no malas varbūt kaut ko ir ietekmējis, ka visi izšķir paši sniegums un paši sniegums ir novedis pie tā, ka Sodra Godalga šajā sezonā var saņemt SK Leģions Grobiņa sporta centra florbolisti un savu triumfa brīdi jau gaida kuršu florbolisti. Nu, ja mēs mazliet šeit ironizējam, te varētu teikt, ka kuršiem dubult uzvar šodien. O jā. Ja mēs pastāmies sastāvu, kas ir Grobiņas komandā, kur mēs 95% vai nu bijušie, vai daži, nu, var teikt, bijušie liepainieki, ja, tad kuršiem vai liepājai var teikt tā dubult uzvar. Nu, protams, tas var būt tās tā. Mēs te varam tikai ironizēt noteikti, ka Grobiņa kurši, tas ir divas dažādas lietas, divas dažādas klubi un divas dažādas ambīcijas. Protams, ka viņiem noteikti, ka neviens tur neiet cīņā. Grobiņa neiet cīņā par Liepāju, viņi cīnās par savu vietu, par savu komandu un par saviem faniem. Nē, esmu pārpētījis, vai Grobiņai šobrīd ir jauniešu komandas sistēmā, bet nu, ja paskatāmies uz Grobiņa sastāvu, tad jā, nu, arī tie, kas varbūt pieaugušo līmenī ir visu savu karjeru pārstāvējuši Grobiņas komandu, tad visiem apakšējā daļā pie aizvadītajām sezonām ir ka jaunatnē ir spēlējuši kuršu rindās, un nu, tur tā sistēma jau ir diezgan ar ilgām tradīcijām.
Jā, tā tas arī ir, jā, protams, kad kurš skolu jau ir ar vēsturi jau, un tur ir ilgus gadus, kurš bija vispār arī vien no pirmajiem, kas arī spēlēja Latvijas čempionātā, un agrāk arī, ja cilvēks, kad es vēl pats bija mazs puika, kad spēlēja pret kurš komandu tālos izbraukumos, vienmēr bija tāds kārtīgs cīņas pretpars, vienmēr kurš komandai, vienmēr bija ļoti sarežģīts spēles kuršos, un no šie spēlētāji, kas ir laukumā, tur reti kurš, es saku, Raitis Buš ir palicis, varbūt no tādiem, tā teikt, no pavisam agrākiem laikiem, ja var tā teikt, Ervits, ja mums ir vēl vecie kurši, no un šeit pārējā Čaļik jau, kas tur šobrien skrēja, meti gols, deva piespēles, tā jau viss ir jaunā pauze, un tā ir tā skola, kas noteikti arī nāks arī ārā. Ar laiku jādod tikai laiks un iespējas, un došam, kad arī kurši būs atpakaļ tajā līmenī, kuri jāgāk arī bija. Jānis Zukuls ar godam nopelnīto kaut prieks, ka viņam ir smaiķis sajā par gūto panākumu reizēm. Jo sāka, ka otro vietu neizcīna, otro vietu iegūst, bet redzam šīs grobiņas komandas spēlētāju emocijas pasakās viņu saviem līdzstējiem. Un šis arī ir sāsniegums. Neskatoties uz to, ka čempionu tituls varbūt ir zaudēts, tomēr tā... Tā garā sezona, kurai tev ir jāiet cauri, lai nokļūtu šeit arēnā, nu tas ir ieverības cienīgi. Protams, tā garā sezona, viņa ir smaga tām visām spēlēm. Nu, es nezinu, kāds ir treniņa grafiks grobiņai kuršiem, bet virslīgas komandām tas ir tie 3-4 treniņa nedēļā, tās ir spēles nedēļas nogalēs. Un ja tiešām ir šie visi ir liels svērķi, ka tu beigās esi nospēlējis šo pēdējo spēli, nu tad beidzot, ja, lai vai kad. Labi, nav izcīnīgs čempionu tituls, bet, protams, Čaļiem smaicis sejā. Un Zukuls vispār šodien tiešām monstrs, kā viņš nospēlēja, kā kapteins parādīja nes visu to vezumu komandai sevis. Un tiešām, jā, nu, malacis viņš, malacis Zukuls, malacis viņš grobiņas komandu. Un tagad, jā, un jau redzam, jau, protams, arī šīs dienas, šīs spēles galvenie varoņi, kurš komanda, kurai ir zelta medaļas, lai gan aizklusēs, es dzirdēju tāds, kur man teica, ka sudra medaļas esot skaistāks. Nu, varbūt spīd labāk. Nu, tagad redzot arī puslīt tūplānā, nu, man pat vairāk uz bronzu vēlk nekā uz to zeltu, tāpēc varbūt taisnība arī tam ir. Nu, es esmu uzvilcis brilles, man tur labi spīd, es redzu zeltu, tur ir īstais, tur ir pievienotā ķīmija klāt, kā vajag, tā kā ne. Tas ir, protams, tāds ironisks joks, kam ir sudraps, tam, protams, labāk spīdēs viņš. Kuršiem šobrīd ļoti labi spīd zelts, viņiem piestāv šī krāsa uz viņu krūtīm un noteikti arī piestāvēs lielais čempionu kausus, ko drīz jau, nu, pat jau, kamēr tūt jau medaļas būs iedots un viņi cels visi komanda virs viņu galvām. Jā, noteikti Endijs Ezeriņš jau gatavojās savam iznācienam, lai kā komandas kapteins varētu doties pēc kausa. Tagad jau arī viņš tiek aicināts pēc tā. Un aicināšu Endiju Ezeriņu doties pēc kausa, lai varētu izbaudīt nopelnītos auļus. Nu, kas būs? Būs kaut kas interesants? Ja būs, ne, kaut kas jau ir, kaut kāds tunels? Kaut ko jau iestudējuši būs. Kaut ko jau iestudējuši būs. Ja jau mazie puikas varēja katru izpausties, tad jau arī kurši jau tādos Liepājas Baltijas vēju viļņos dodas pateikties saviem līdzjutējiem par triumfu. Nu, super, malači, tiešām. Līdzjutēji ir zelts, protams, katrai komandai, kas stāv aiz viņiem dzēnu uz priekšu. Nevelti ir sākas sestais spēlētājs, nu, un tas arī šobrīd ir tiešām kurš atbalsts šodien šeit bija dzirdams visu spēli. Protams, arī Leģions Grobiņas komandas fani, bet, nu, jā, tieši tā arī, jo spēles informators saka paldies līdzjūtējiem. Mēs ar noteikti varam pateikt paldies spēlētājiem, paldies līdzjūtējiem. Un ko mums ar to šī diena mums nebeidzās? Vēl tikai viss sākās, ja var tā teikt, vīriešu virslīgas bronzas spēle. Un tad jau vakarā arī fināls. Bet šobrīd mēs jums sākam paldies par šo spēli. Un tiekamies jau pēc neilga brīža vīriešu virslīgas bronzas spēle. Cēs Lekrings FBK Valmiera Betsei. Tieši tā tiekamies. Tiekās.
ķēdēs. Ko tu tur dari? Tētis domā, ka ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? Elvī visi savējie. Elvī par savējiem. Ieklausies, šeit ir darbs jau esošiem profesionāļiem, gan arī jauniešiem, kuri vēl apgūst profesiju. Dayton ir Latvijā lielākais uzņēmums savā nozarē, piedāvājot pasaulē atzītākos zīmolus mazumtirgotājiem, dažādu nozaru pārtikas ražotājiem, degvielas uzpildes stacijām un sabiedriskās ēdināšanas kompānijām. Dayton nodrošina arī iekārtu garantijas apkopi un remontu, tāpēc meklējam jaunus papildspēkus, kuri gatavi kļūt par mūsu komandu. Ja esi students kādā no šīm programmām – augstumtehnika, elektriskās iekārtas, elektronika, inženiermehāniķis, mašīnbūves tehniķis – aicinām praksē Dayton servisa centrā ar iespēju pēc tam kļūt par mūsu darbinieku un strādāt ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Ko mēs nodrošinām saviem darbiniekiem? Stabilu atalgojumu, prēmijas, veselības apdrošināšanu, darba auto, saliedēšanās pasākumus, izaugsmes iespējas. Gaidīsim tavu pieteikumu praksei un brīvajām vakancēm. Uz tikšanos! Us.